Atgādināt, ja, kas ir vispār sociālais darbs, ar ko nodarbojās sociālais dienas un kāda ir kārtība Likšķils novadās saņemot gan pabalsts, gan nosakot šos te statusus un vispārīgi. Tā kā Zintra, lūdzu. Paldies. Paldies par izrādīto interesi par sociālajiem jautājumiem. Pie reizes, protams, izmantošu iespēju mūsu kolektīvā ir nākuši klāt jauni kolēģi, kur droši vien ikdienā nesastopas pie sociālajiem jautājumiem, un tāpēc es centīšos izstāstīt par sociālā dienesta darbu, par situāciju šobrīd. Un, protams, atbildēšu visu jautājumu, ja ir interesēs papildus. Jā, sociālajie jautājumi mums sēdēs tiek izskatītas salīdzinoši reti, jo saskaņā ar likumu sociālās dienas ir pastāvīga iestāde un savas kompetences ietvaros pati ir tiesīga pieņemt lēmumus. Sociālā dienas sēdes notiek divreiz mēnesī sociālajā dienestā. Pie jums es vēršos tādos gadījumos, kad ir vajadzīgs jūsu atbalsts, kādos jautājumos, kas nav paredzēti, kas nav reglamentēti normatīvajos aktos. Tātad es izstāstīšu, ar ko nodarbojas sociālās dienas. Ir trīs virzieni, kas ar likumu ir uzlikts kā pienākums, kā uzdevums sociālām dienestam. Šie virzieni ir sociālā palīdzība, sociālajie pakalpojumi un sociālais darbs. Dienestā strādā trīs sociālajie darbinieki, un tieši tā arī ir sadalīts, ka viens tātad nodarbojas ar pirmo jautājumu, otrs ar otro un trešo. Tātad, ja runājam par sociālo palīdzību, es domāju, vairumam cilvēku liekas, ka sociālās dienas ir tas, jā, uz kuriem ietiec pēc materiālās un sociālās palīdzības. Tas tā ir, bet nu ne tikai jūs redzēt, sociālās dienas nodarbojas arī ar daudz plašākiem jautājumiem. Par palīdzību runājot, tā kā būtu jāsaprot, ka ir divas kategorijas, ir trūcīgas ģimenes un ir maznodrošinātas ģimenes. Tie divi atsevišķi jēdzieni. Tātad, lai saņemtu jebkuru palīdzību sociālo, vispirms ir jānosaka šis status cilvēks atbilst vai neatbilst. Un trūcīgas ģimenes statusu nosaka MK noteikumi. Mums nav tiesība tā kā tur kaut ko mainīt. Un tātad viņi nosaka gan to, kas var piederēt trūcīgai ģimenei, gan šo līmeni. Līmenis ir ieklausieties, jā, tas ir 128,06 eiro mēnesī uz vienu personu. Bet šis trūcīgās ģimenes status dod tiesības ne tikai saņemt pabalstus, tur ir arī tātad valsts atbalstīta veselības aprūpe. Tas nozīmē, ka cilvēks ar šo izziņu var doties un bez maksas saņemt palīdzību gan pie ģimenes ārsta, gan izmeklējumos, gan guļot slimnīcā. Protams, ja tur ir līgums ar valsti, viņam tiek nodrošināt bez maksas veselības aprūpe. Un ir cilvēki, kas, teiksim, vēršās pie mums un saka, mums jau tā kaut citu nevajag iedodiet tikai mums to izziņu, jo, nu, jā, viņi ļoti derīgi ir veselības aprūpe, vai vismaz pagaidā, kāda tā ir šobrīd. Un tur ir arī cita atvieglojuma, gan nekustamā īpašuma nodoklī, gan Latvijas Energo dod viņiem atlaides. Nu tātad tas ir šāds status. Nākamais līmenis, kur tagad pašvaldība ir tiesīga paaugstināt šo te ienākumu līmeni, un pašvaldība to arī ir darījusi, un ir tas nākamais līmenis augstākais maznodrošināta persona. Uz šo brīdi ir noteikts līmenis tāds, tātad strādājušam cilvēkam ienākums ir 60, pensionāri 240, un ja tas ir 1000 pensionārs 260 eiro mēnesī uz vienu personu. Ir tā, ka jebkurš iesniegums, ar kuru vēršās iedzīvotājs vai apsakojums vai šīs vērtējums, tas viss tiek atspoguļots, mums ir sociālās palīdzības tā programma SOPA, sociālās palīdzības programma, un mēs nevaram, teiksim, kaut kā manipulēt, nu tā mēs dosim, šitam mēs nedosim, visas darbības tiek reģistrētas šajā sociālās palīdzības programmā un ir izsakojums, un mums ir arī kompetentas iestādes, kas to dara, tātad mūsu kompetentā iestāde ir Labklājības ministrija, kura kontrolē pārbaudu mūsu darba kvalitāti, un vēl viena kompetenta iestāde, kas ir saņēmusi atļauju skatīties šajā sistēmai valsts kontroli.
Gadu iepriekš valsts kontrole pārbaudīja visus sociālos dienestus un izdarīja secinājumu. Secinājumu tur bija daudz, bet viens tāds būtisks, tas bija pārsteigums pašai valsts kontrolē, ka valstī ir ļoti milzīga atšķirība starp pašvaldībām nosakot šo maznodrošinātā statusu. Tas ir, ja pašvaldības, kur tāds vispār nav noteikts, tātad pavalsts saņem tikai trūcīgas ķinētas, ko mēs runājam, un ir pašvaldības, kur ir ļoti augsts šis status. Tas augstākais līmenis, mums ir kāriņos Salspilī, un valsts kontrole uzskatīja to par nepieņemamu, ka tātad nu, nevar būt tik milzīgs atšķirības vienā valstī. Un uzdeva Labklājības ministrijai, tā kā sakārtot šo situāciju, un tā ir varbūt arī atbilde uz to, kādēļ mēs varbūt nepārskatījām vai nepaaugstinājām šo statusu, jo valsts kontrole, tā kā viņas ieteikums ir nepaaugstināt šo statusu virs 240 eiro, un tikko ir nākuši klajā grozījumi, kur iepriekš arī kustamo nekustamo mantvarē noteikti pašvaldība, bet šobrīd ir projekts, ka tātad ministri kabineta noteikumi noteikti šo kustamo nekustamo mantu, līdz ar to, vai nākamajā vai aiznākamajā domas sēdē es arī stāvēšu uz priekšā, un mēs konkrēti runāsim jau par šiem līmeņiem un par šiem grozījumiem, un tad varbūt šodien var, nu, neiedzīvināsimies, ja, jo būs jāveic grozījumi šajos normatīvos aktos. Tad nākošā sadaļa lielākais sociālai pakalpojumi. Ja godīgi man šī sadaļa patīk pašai vislabāk, jo sociālā palīdzība, principā, viņi neatrisina problēmu pēc būtības. Mēs salīkam ielāpiņus, vienu ielāpiņu, tur otru ielāpiņu, bet no pašu būtību tā kā viņi neatrisina. Pakalpojumu, principā, var atrisināt problēmu, nu, protams, skatoties kārtā problēmu. Tātad pakalpojumi ir tādas četras lielas arī grupas. Sociālā aprūpe, tā skaitā aprūpe mājās, es domāju, ka jūs tā kā, nu, to droši vien iedomājieties, kas tas norīt. Mums ir viena aprūpētāja, uz šo brīdi ir spēkā 14 līguma, tas nozīmē, ka viņi aprūpē 14 cilvēkus. Nu, tas tā ir palīdzība mājas darbos un palīdzība personīgajā higiēnā cilvēkam. Aprūpes līmeņi ir dažādi, smagākais ceturtais līmenis, kad ir guļošs cilvēks. Šajā situācijā aprūpētāja līdz dodas arī šoferis, kurš ir aprūpētāja palīgs. Jo nu, fiziski vienpat aprūpētāji šādi guļoši cilvēki, nu, tie ir fiziski, varbūt nevar izdarīt to visu, to darbību cilvēku. Nu, situācijā, kad aprūpes mājas pakalpojums ir par mazu, ir tāda aprūpe institūcijā, ko vienkārši mēs saucam par pansionātiem. Ja jūs jautājat, cik šobrīd pansionāties ir mūsu iedzīvotāji, es nevarētu atbildēt, jo tātad cilvēkam ir tiesības vērsties pat tiešo pie pakalpojumu sniedzēja, viņš pats var izvēlēties pansionātu, un tātad parasti par šo pansionātu maksā apkārtnieks. Ja viņš pats ir izvēlējies un tur ir vieta, viss viņš pats nokārto šo jautājumu bez sociālā dienesta. Sociālā dienesta iejaukšanās ir vajadzīga tad, ja nav kas maksāšu par šo pakalpojumu. Un šobrīd pašvaldība atmaksā, tātad pareizāk ir pašvaldības līdzfinansējums. Ir astoņām personām, kurām vai nu nav apgādnieku, vai apgādnieku ir trūci. Tādā gadījumā ir tātad NK noteikumi, kas regulē šo situāciju. Pie NK noteikumi, jā. Viens precizējums. Jā. Tie cilvēki, kas citos pansionāties, kā viņam deklarēšana? Deklarētā dzīves vietas saglabājas šeit pilnīgi noteikumi. Jā. Nu tā, tas tā kā būtu par aprūpi. Nākamais sociālā rehabilitācija, arī šeit viņi dalās, rehabilitācija dzīves vietā un rehabilitācija institūcijā. Tiem cilvēkiem ar invaliditāti, īpaši bērniņiem ar invaliditāti, sociālās darbinieks sastāda sociālās rehabilitācijas plānu. Rehabilitācija, tas nozīmē atveseļošanās plāns, ja varbūt saglabāt šo veselību stāvokli, kāds viņš ir šobrīd. Es esmu priecīga, ka mums ir pakalpojumi, ko mēs šiem cilvēkiem varam piedāvāt. Un ļoti būtisks pakalpojums ir fizioterapijas pakalpojums. Cilvēkiem ar invaliditāti, īpaši bērniem ar invaliditāti, tas ir nepieciešams viņu šīs veselības uzturēšanai. Un ir ekskluzīvi, ka fizioterapeits mums iet arī mājās pie guļošiem cilvēkiem. Tāds pakalpojums, es domāju, ir reti kur.
un arī, teiksim, pakalpojums ir audio logopēds, kurš mums varbūt šķiet, ka logopēds tas ir tikai bērniem, bet tā bloži nav arī cilvēkiem, teiksim, pēc insulta, kas no jauna mācās runāt, ir nepieciešams logopēda pakalpojums. Un arī tikpat ekskluzīvi ir tas, ka nu, viņš tas nav bieži, bet viņš arī iet mājās pie klientiem, tas ir nepieciešams. Tāpat mākslas terapeits pamatā mums strādā ar jaunāku vecumu bērniem, viņš gan diagnosticē, gan ārstē, un arī psihologs arī divi virzieni, viņš vai nu veic izpēti pēc vērimtiesas lūguma, pēc policijas lūguma, dažādas situācijas un dažādi klienti. Gan otra funkcija ir atbalstošā funkcija, viņš sniedz atbalstu dažādās krīzes situācijās. Rehabilitācija institūcijā atbrāktā sauc par sanatorijām. Tātad ir to precīzi sauc sociālās integrācijas valsts aģentūra, kas atrodas Jaunibūtos. Viņa ir valsts apmaksāta, bet sociālā dienas uzdevums ir noformēt atbilstošu dokumentus, izvērtēt personas funkcionēšanas spēju atbilstošu kvartila indeksam un uzlikt viņus rindā. Ir trīs rindas un trīs grupas, kuras tā kā valsts apmaksā. Tie ir černobilieši, politiski represētas personas un personas ar funkcionālajiem traucējumiem. Nu, tur arī, protams, atbilstoši normatīvi akti un dienas ir kā starpnieks starp šo pakalpojumu. Jā, vēl pie pakalpojumiem tātad es nevaru nerunāt par deinstitucionalizācijas projektu. Jums dienas kārtībā vēlāk būs arī šāds jautājums, vienkārši pastāstīšu, kas tas tāds ir. Tas ir Eiropas projekts, kurš sākās jau 2016. Gadā un tā kā noslēgsies 2023. Gadā. Kāds ir mērķis? Deinstitucionalizācija nozīmē, tā doma ir likvidēt institūcijas. Un kādas tad institūcijas? Tātad pirmām kārtām likvidēt bērnu namus, tātad, lai bērni augtu ģimeniskā vidē un otrs likvidēt lielāko daļu psihoneiroloģisko pansionātu, kas šobrīd atrodas valsts aprūpē. Nu, tas ir ļoti smags un pats smagākais jautājums. Tā kā tie cilvēki ir domāts atgriezt viņus sabiedrībā, pašvaldībā un šeit nodrošināt viņiem atbilstošas pakalpojumus. Nu, man šeit ir individuāls viedoklis, varbūt es šobrīd to neizklāstīšu. Otra grupa, uz ko ir mērķēts šis projekts, ir, lai tie cilvēki ir invaliditāti, kas šobrīd dzīvo mūsu sabiedrībā, lai viņiem nevajadzētu tā kā, nokļūt pansionātā. Arī nu, tieši tā, ar tādu mērķi tiek plānot pakalpojumus. Pakalpojumus plāno un klientus izvērtē plānošanas reģions. Mēs esam Rīgas plānošanas reģionā. Viņi bija arī pie mums. Viņi intervēja mūsu klientus, apzinot tā kā viņa vajadzības un pretī vajadzībā būs pakalpojumi. Principā tā plānošana nav lokāli katrā pašvaldībā, bet viņa tiks apkopota visā reģionā, jo tur būs arī lieli pakalpojumi, kur būs jāpiesaista šie ERF fondi. Šie lielie pakalpojumi, tas ir aprūpes centri un grupu dzīvo. Tos tā kā ir plānots un domāts izvietot lielākajās pilsētās vai reģionu centros, jo nu, katrā pašvaldībā nu, nav vajadzīga šāda pakalpojuma. Toties katrā pašvaldībā ir vajadzīgi teiksim, tādi nelielāki speciālistu pakalpojumi, un man jāsaka, ka tie pakalpojumi, kas tiek plānoti šī projekta ietvaros, ko citas pašvaldības vēl tikai plāno ieviest, ir principā tie pakalpojumi, par ko es tikko stāstīju, šie tie speciālisti, kas mums jau ir, un citas pašvaldības vēl tikai par to domā un plāno. Un jāsaka, ka viņi brauc pie mums ciemos, brauc pieredzes apmaiņā, viņiem ļoti patīk gan mūsu telpas, gan mūsu pakalpojumi, un šajā ziņā man jāsaka, ka mēs uz citu pašvaldību fonu izskatāmies labi, un mēs esam priecīgi, ka mums ir ar ko izcelties. Nu tā, tas laikam par projektu. Vēl mums atlika divi pakalpojumi, transporta pakalpojumi ar personām ar pārvietošanās grūtībām. Kārtība arī nosaka mūsu saistošī noteikumi. Šobrīd viņi izmanto kādi 27 cilvēki. Tas arī ir ekskluzīvs pakalpojums, lai katrā pašvaldībā šāds pakalpojums ir. Kur mēs vedam šos cilvēkus, tātad mērķis ir veselības aprūpes iestādes vai sociālās institūcijas. Citur mēs jums nevedam, bet arī tas ir daudz.
Nu, un tad ir asistenta pakalpojumi, kurus administrē sociālais dienests. Tur ir dotācija no valsts. Kas ir asistents? Asistents ir principā pavadonis cilvēkam ārpus mājas. Un tam pavadonim tātad tiek maksāta alga par šiem pakalpojumiem, bet viņš nāk atskaitās sociālā dienestā, mums ir ar viņiem līgumi. Šobrīd līgumi mums ir ar 22 asistentiem. Nu, tātad pēdējā sadaļa ir sociālais darbs. Plašsaziņas līdzekļos ļoti daudz pēdējā laikā tiek atspoguļotas dažādas situācijas nelabvēlīgās ģimenēs ar veidīgām sekām. Tad parasti sako teksts, kur skatījās sociālais dienas, kur skatījās pārīties. Jā, arī šī rūpe ir uz mūsu pleciem, ja tā var teikt. Mūsu novadā nevarētu teikt, ka būtu daudz šādu nelabvēlīgo ģimeņu. Bet es izdalīju divas grupas – riska ģimenes un nelabvēlīgās ģimenes. Riska ģimenes, tas ir, teiksim, jebkurā mūsu ģimene var būt dažādi riski. Jautājums ir tikai, kā mēs jums risinām un kā risinām problēmas. Pamatā šīs problēmas izceļ skolu sociālajie pedagogi, kuri pamata lielākā daļa problēmu, viņi tiek paši galā ar skolas atbalsta komandas palīdzību. Vētījā ir situācijas, kad ar viņu resursiem ir par maz, ja situācija ir ielaista vai vecāki nevēlas sadarboties, tad tiek ziņot sociālam dienestam, kur strādā sociālais darbinieks. Jā, viņš nestrādā viens, jo viens tā kā neko nevar izdarīt. Mums ir starp profesionāļu sanāksmes, kurās tad mēs sanākot kopā, vispirms mēs cenšamies atrast to cēlu, nevis cīnīties ar sakām, kā tas tieši vien. Mēs cenšamies atrast cēlu un ar mūsu resursiem, ar mūsu speciālistiem sniedzot pakalpojumus risināt. Un, nu, parasti šajā komandā mēs pieaicinām psihologu, mākslas terapeitu, ja nepieciešams valsts vai pašvaldības policiju. Smagākas situācijas ir, ja ir psihiskas saslimšanas kādam no ģimenes locekļiem, psihiatru šajā komandā mēs acīm redzot nedabūsim, bet mēs izlīdzamies ar ģimenes ārstiem, kuri, neskatoties uz viņu aizņemtību, viņi piedalās mūsu sēdēs, sapulcēs, jo tie ir mūsu kopīgie klienti. Un tā mēs risinām. Galējais, varbūt galējās situācijas, mēs tiecam arī bāriņtiesu, no kurā ir citi savi instrumenti, tas ir kā galējā situācija. Nu, vēl par visu varu pateikt, ka budžetā uz sociālo palīdzību pakalpojumiem ir šī gada budžetā ir nepilni 140 000 eiro šīm mērķiem. Nu, tas tā ātri viss. Mazmūt tas jāpēc. Divi precizējuši jautājumi. Es no šīs prezentācijas neredzēju vienu sadaļu. Par ko es savā vēsturē rakstīju, arī interesējos respektīvi par tiem klientiem, pie kāda viņi attiecināja, respektīvi tie, kas ir probācijas dienestu uzskaitē, vai kas varētu atgriezties no apcietinājuma vietā, vai sociālais dienests arī iesaistās šajā jautājumā un ir rūpa par šiem cilvēkiem, vai to nodarbojas tikai valsts probācijas dienests un pašvaldība ar to nenodarbojas. Nodarbojas, ja ir nepieciešams, mums ir vienkārši sadarbība, ja ir nepieciešams viņu mums informēt, mēs tiekamies arī kopīgā sapulcēs. Varu teikt, ka, paldies Diem, arī viņa nav daudz, nu, ir mums kā, nu, šobrīd divi kopīgi klienti ar probācijas dienestu, kur mēs arī sadarbojamies un taisam jau tā kā kopīgi sanāksmes un apusēji viņu no savas puses, lai mēs nepārklātos, veiksim, un katrs darīt savu darbu. Jā, mēs strādājam ar atsevišķiem klientiem. Bet jums arī ir informācija par to, ja šie klienti kaut kādā brīdī atgriežās vai varētu tuvākā laikā atgriezties no tām vietām, kur viņi šobrīd atrodas, un tad mums ir nepieciešams dot finansējumu viņu dzīves vietas izmitināšanai un šo jautājumu risināšanai. Vai kāda ir šī situācija? Tātad varu teikt, ka apmēram droši vien 90% gadījumu cilvēki atgriežās no izlocījuma vietā, mēs par to arī nemaz nezinām. Bet ja ir šaubas par to, vai cilvēki būs, kur atgriezties,
Viņš par šīm šaubām ziņo savai ieslodzījuma lietu pārbaudē, kur likumā ir teikts, ka 6 mēnešus pirms viņš pamet šo vietu, ieslodzījuma pārbaude raksta vēstuli sociālajam dienestam ar lūgumu apsakot šo dzīvesvietu vai sniegt tā kā atziņu, vai viņš var atgriezties vai nevar. Jo nu ir šaubas dažādas un ir arī situācijas, kad tas nav iespējams. Jā, ir situācija, kad tas nav iespējams. Sociālais dienests informē dzīvokļu komisiju, kuras kompetence ir tātad dzīvokļu, ir likums par palīdzību dzīvokļu jautājumu risināšanā. Šos jautājumus risina dzīvokļu komisija, kura tad ir informēta. Jāsaka, ka šādas situācijas, nu, šogad bija viena tāda, nu, varbūt gadā, nezinu, divos gados reizi tāda situācija, kad cilvēkam nav kur atgriezties un ir nepieciešama dzīvojamā platība. Protams, tad ir labs arī sociālais darbs, tas cilvēks atgriežoties atnāk pie mums, mēs sniedzam tūlīt neatliekam tādu pabalstību, un tad strādājam arī ar viņu, lai viņu tā kā atgriezt tajā darba tirgu vai nokārtot dokumentus, ja viņam tā nav. Tā ir viens ir dzīvo platība, otrs ir šī sociālais darbs. Principā es gribētu izstāstīt vienu stāstu, par ko man ir žēlojušies un kas man bija sanāks par šīs nedēļas laikā savu pārunāt. Respektīvi ir par klientiem, kas ir Ceplīšos, Priežu ielā 5, kur, cik es saprotu, ir jūsu klients un ir cilvēki, kas varētu būt arī no tās otras puses, teiksim, kādreiz bijuši tajās probācijas dienestā vai kaut kur tamlīdzīgi. Un tā situācija ir tik neskaidra, manuprāt, kur būtībā būtu jānoskaidro, jo klients, kas ir sociālās aprūpes klients invalīds, kas ir kā dzīvojuši tajā mājā, kur viņa apkuras sistēma ir katastrofālā stāvoklī, un visa mājas ir pieslēgta vienam skurstenim, kur dzīvo šie te cilvēki, kas teiksim, savos dzīvokļos, un respektīvi šī dzīvokļa situācija ir, nu, man palika neskaidra. Man teica, ka Špēļa kungs ir par to lietas kursā, par šo te māju, jo Māris Mitrofanovičs, teiksim, uzstājas ar to, ka šī jautājums tad nav sakārtīts. Varbūt, es nezinu lietas būtību, kas ir, bet ja mani viņi tur griezās, un es teicu, ka es šo jautājumu nodošu visu direktoram un noskaidrot, kas tur ir par, kas ir par iemesli, kāpēc, teiksim, šie te man tā liekas ugundrošības noteikti, tur neatdūst visām tām prasībām, un vai tu vispār kaut ko darīt. Vai jūs vēl šī ēka atdūst uz kādām normāli? Nu, par ēku to tehnisko stāvokli, laikam neatbildēju šo klientu. Mēs zinām, viņš brīvīgā austerās paras ļoti īsu brīdi, viņš ļoti regulāri atgriežās, bet no savas puses mēs viņam esam snieguši gan materiālu atbalstu, gan tā kā arī palīdzējuši risināt jautājumus. Viņš ir no ļoti agresīviem klientiem, ar kuriem ir ļoti grūti strādāt. Un svētdien arī pašvaldības policija tika iejaukta, jo viņš ir neadekvāti uzvedās. Viņš kā sāk piedot alkoholu, tātad ir mēnesis laiks man, ko cietumā tie Mitrofanovs, ja runāt par Mitrofanovu. Bet es, nu, tur arī tas ir kā dzīvojot Andrīts Ingovīts. Andrīts dzīvo, viņam sakārtot apkure bija, cinti ar pat izcels toreiz skursteņas laukas, sakārtot ūmatus, tika izdarīt, viss ir kārtībā. Bet tas pats Mitrofanovs ir apzaga viņam, nozaga televizoru pārdevu, neļauj viņam vispār terorizi, viņam pieprasa naudu no Andrīča un vispārējais. Un nekas tie par konkrētām personām nevajadzētu runāt, mums ir fizisko datu aizsardzības likums, vārdus lūdzu neminēt, bet nu, tad vienkārši došu vien jānoskaidro, bet man viens tāds iepriekšējiem stāstam rezumē, tātad prognozēt mēs nevaram, kas atgriežas, bet pusgadu iepriekš mēs uzzinām. Tātad to prognozes vispār nav iespējams noprognozēt. Bet Baknes kungs ir domājami, ka gribētu pievērst vienu uzmanību. Mēs arī nezinām, cik skolēnums mācās un kurāk savu skolās mācās pēc skolas pabeigšanas, kas principā uz mums neatiecās. Bet es uzskatu, ka, teiksim, pašvaldībai, nu, principā būtu šī informācija. Kāpēc jūs domājat, ka mēs nezinām? Mēs zinām. Mums ir statistika, cik un kuri bērnos, kuri jau neiziet.
Nu, tas ir ļoti labi, bet es domāju arī par šajā situācijā, ka mēs... Nē, nē, mēs varam runāt par situāciju, bet neminam uzrādus vārdus, lai mums pašiem pēc tam nesanāk problēmas. Nu, teiksim tā, tas ir mans iepārāk. Labi, kolēģi, man ir priekšlikums šo jautājumu. Nu, citā grupā vai sabulsē apspriest, ja, kur mēs varam atklātāk runāt, ja kā arī Česlavs teica. Un, protams, ka pašvaldība to nodarbojas, un viņai arī ir jānodarbojas. Lūdzu, vēl deputātiem jautājumu. Nu, man bija jautājums, es sapratu, ka jūs tā kā atsevišķa institūcija, nu, tā kā jūs neesat tā kā tieši pakļauti pašvaldībai. Nē, nē, nē. Jūs, likumā es tiesību pastāvīga iestāde, jā. Un ir tiesības lēmt, pieņemt lēmumus savas kompetences ietvaru. Okay. Labi. Un mēs es gribēju prasīt, bet nu tāda sadarbība ar pašvaldību, tā kā viss kārtībā. Ja mums nevajadzētu kaut kādas izmaiņas sadarbībā ar pašvaldību, varbūt mēs teiksim labprāt biežāk jūs nu dzirdētu šeit izstāstam par kādām problēmām. Tad varbūt ar konkrētiem jau jautājumiem es uz viņiem atbildēšu, protams, ievērojot un nerunāsim par personālajām, par problēmām. Ja tā, tas ir, jūs nu noformulējat jautājumu, es taču labprāt esmu šeit arī stāv un man teiksim, patīk, ka jūs uzdodat jautājumus un ka kāds interesēs par šo jomu un tas ir tikai apsveicami. Ok, jā. Nē, mēs, protams, pakļaujamies. Tas, ka pastāvīgi iestādes pastāvīgi arī skolu, piemēram, ja? Tikai es runāju par to, ka par šo lēmu pieņemšanu. Jūs drīz man redzēsiet, tas būs 17. oktobra sēde, ja, kad mēs pārskatīsim, reiksim, grozījums mums saistošajos, un tad varbūt līdz tam laikam jūs būs Paldies, Zintrs, par atbildi vēl jautājumu. Es varbūt palaidu garām iesākumā. Kādu starpību mums starp trūcīgām personām, maznodrošinātām personām? Ienākuma līmenis. Trūcīgas personas ienākuma līmeni nosaka MK noteikumu, kur ir noteikts dīvēns cipars 108,06. Un maznodrošinātas personas to līmeni jau nosaka pašvaldība ar saviem saistošiem. Tas ir bezzīdus mainīgs. Vēl deputāts, lūdzu jautājumu. Paldies, Zintrai, par visaptverošu informāciju. Domāju, pārliecināts, ka ir ļoti noderīgi visiem. Un sociālās komitejas ir viens starp kārtības jautājums, un viņš ir par izmaiņām deinstitucionalizācijas vadības grupas sastāvā. Lūdzu, Linda, ziņojiet šo sagatavoto domas lēmumu projektu. Ir sagatavots lēmuma projekts par izmaiņām deinstitucionalizācijas vadības grupas sastāvā. Atbildīgam sociālo vadības Ivona Meijeri no deinstitucionalizācijas vadības grupas un Līdzēlu sociālo vadības sociālo vadības Eklāna Rāncāne šīs vadības grupas locekļāmā. Lūdzu jautājumu par sagatavotu domas lēmuma projektu. Pēc ir šāda izmaiņa? Šī izmaiņa ir sakarā ar to, ka ir plāno divonai mērē tā es saprotu, viņi strādāja ar šobrīd, jā? Jā. Lūdzu vēl jautājumu. Ja jautājumu nav, tad es lūkšu komitejas locekļus balsot, kas par šī domas lēmuma projekta. Nav, varam, es varam pieņemt ir trīs. Vai? Vairāk kā pusē? Jā. Nu, pieņemsim tad zināšanai, tad nebalsosim, jā. Un kā būtu kalēns viņu pārējiem dalīties esam? Nē, nu pieņem informāciju. Virzīt uz domas sēdi, jā, un tur arī balsot. Labi. Pusdienu.
Jā, mēs vēl paldies, ka par precizējumu, tad mēs pieņemām zināšanai un es izmantoju savas tiesības, izdīšu domas sēdē, jā, un domas sēdē būtu dalību balsojumus. Ko kā tā? Labi, vairāk komiteja jautājumu nav, lodi. Stāpēt ir Česlovam, izglītības kultūras sporta jautājumu komiteja. Tur ir līdzīga situācija. Tad mums sanāk arī Kaspars ir prom, tad mums kvorums nav, bet mēs varam būt varuši izskatīt un pieņemt Kaspars upecējus. Un respektīvi mums, mēs esam komitejā Ingūna, Česlovs, Jānis, Kartmanis, Zanebēki, Arvīts un Kaspars. Mēs bijām trīs no sešiem, bet šobrīd mēs esam divi. Tad varbūt mēs varam izskatīt šos jautājumus un tālāk virzīt, jeb šo mums jāsasauc atkārtot. Mēs varam arī jāsasaukt atkārtot komitejas kā deputāti domā. Pieņemam zināšanai un tad... Bet jautājums, tas lietas kursā, kad Ingūna zana būs? Ingūna zana būs pirmdien. Pirmdien. Bet pirmdien mēs jau būtu četri. Jānis un Kaspars arī rītīt. Iepšu mēs... Ne, izskatīt var, man teikt, ka bišķi ir ko ziņot, es saprotu, es pārāk iepazītu uz to projektu. Labi. Man būtu izskatām. Es domāju, var izskatīt, bet vajadzētu sasaukt vēlreiz komiteju un deputāti. Komiteju var tikai virzīt domas sēdi. Kā uz? Komiteju var tikai virzīt uz domas sēdi. Nu, virzīt un domas priekšsēdētājs arī virzīt. Labi, darīsim tā, mēs varam šobrīd pieņemt informāciju, bet mēs rītdien no rīta pusdeviņos sasaucam atkārtot izglītības un kultūras komitejas sēdi. Jānis Kartmanis deva piekrišanu, kas tos uzticējas arī mēs būsim. Un tad sekretārija lūgums apzīmē. Līdz ar to mēs četri būsim un no sešiem. Kāda lūkas ir mums teica? Būsim, jā. Bet mēs piemēram pieņemt zināšanai, ja rītdien vēl kāds vēlas piedalīt, tad plēp neicināt. Jā. Ok. Tad pirmais darba kārtības jautājums ir par Ikšķils nodaļu pašvaldības piedalīšanos darbības programmā izaugsmā un nodarbinātībā projektā, ko ir izsludinājis vēl izglītības satura centrs. Agnes informācija sīkāk izstāstīs. Tad Valsts izglītības satura centrs sveicinās piedalīties projektā, programmā izaugs un modernizācija, konkrētāk 8.3.2. pasākumā atbalsts izglītojumā individuālo kompetenci attīstībai. Projektā plānots iesaistīt vispārējās izglītības iestādes, Ikšķils vidusskola un Tīnūšu pamatskola. Kopējais pieejamais finansējums perioda pirmajiem, kas ir 2017. gada līdz 2018. gada, precīzāk mācību gadiem, kas ir 2019. gada, līdz 1. maijam ir 75.864 €. Šī pasākuma mērķis ir nodrošināt izglītību pakalpojumu daudzveidību, uzlabojot izglītojamo kompetenci un mācību sasniegumus. Šobrīd jau esam tikušies jau pavasarī līdz uzrunājumu par šo projektu ar skolām. Pavasarī ir sagatavots atbalsta pasākuma plāns, kopā ar skolām izstrādāts. Šobrīd iesniegts Valsts izglītības satura centrā un veidam arī atzinumu. Veiktu attiecīgās korekcijas un tāpēc visvētu rīmes un uzsākt darbību ar šī mācības gada sākumu. Projekts ir 100%. No pašvaldības puses būs nepieciešami 10-15% priekšfinansējums pēdējā posmā 2019. gadā. Man ir jautājums, kā Ikšķils vidusskolas sadarbība tas notiks, jā? Ar Abonas skolu. Un tur ir tā kā, kāds tās jomas, kas būs tās papildus. Man personīgi enerģētikas jautājums ārkārtīgi interesants, vienmēr ir bijis, un es zinu, kādā ar Česlāvis runājot par šo jautājumu. Vai tas tādā griezumā arī tiek apskatīts kaut kādā inovācija? Nu, ar enerģētiku ne, bet tur ir konkrēta STEM, kas ir šīs tehnoloģijas matemātika. Bet ar ārkārtskolas izglītība, tās eksatās zinātnes jau arī? Tās ir eksatās zinātnes, bet viņas ietilās, kad tajā projektā ir divi mācību darbs un ārpus skolas aktivitātes. Abās divās ir izdalīta divas virziņa. Kultūras virziens, kam ir tikai 25%, 40% paredzēta STEM, kas ir visas šīs eksatās zinātnes, kas ir matemātika, tehnoloģijas, inženierzinātnes un tālīdzīgi. Uz ko viņi arī liek, ka uzsvaru arī šajā izstrādātajā plānā. Lielākais procents ir, nu, viņš nevar akceptēt izmaksas, piemēram, kultūrai, bet
tieši šī te. Un tas, kas ir šajā plānā iekļauts, kāds aktivitātes konkrētās ir pulcīti, kur, piemēram, ir fizika nāk klāt, dažādi matemātikas nometnes, mācību vizītes uz AH centriem, lielāk, visas spēcīt tieši nu, inženieru zinātāju tehnoloģiju, fiziku un divām pīrus. Nē, nē, tas ir pasākuma plāns, teiksim, un šobrīd mūsu mācību saturā ir izmainis, kas balstītas kompetenšu izglītību, un līdz ar to šis ir no projektiem viens, kas nu, tā kā tendēts uz audzēku kompetenšu palielinās kā dažādiem atbalsta pasākumiem. Interšu izglītības grupas, tad tas teiks? Nav tikai interšu, nav tikai interšu. Ir mācību saturs, kur mēs mācību saturā, un ir atsevišķi, kas ir ārpus skolas, tā kā kas skaitās, tā skaitā interšu izglītību. Gan, gan. Tas ir atbalsta pasākuma plāns, no. Ko mums ministrija, nu teiksim, ja saskaņos, tad mums tāds arī būs. Bet arī esošais skolotāju personāls arī tiks papildus izglītotas, piemēram, ja tas tiks intervēt mācību. Šobrīd, tas, piemēram, mēs esam saņēmuši neoficiālu atzinumu, un mums ir plāna bija satikāts, jo projekts pasaka mēģi grupa ir ne tikai skolā, bet arī skolotāji. Un lai viņi varētu strādāt ar šīm kompetencijām, viņi ir jāizglīto. Mēs esam piekrāvuši diezgan daudz pasākumus, kas ir paredzēti arī skolotājiem, lai jums izglītot vesels pasākumu plāns. Šobrīd šajā pirmajā atzinumā viņi jau saka, tā kā, ka viņi neakceptē. Šobrīd notiks diskusijas par to, ka mēs uzstājāmies to, ka viņi ir jāpēdā, lai tieši skolotājs arī sagatavotu tā. Mēs par tie projekti tendēts vairāk uz izglītojumiem, nevis uz pedagogiem, bet tādā ziņā, ja šis projekts neatbalstīs šo pedagogu izglītojumu, mēs jau esam paredzējuši arī, nu, nevis nākotnē, bet ar nākamo mācību gadu atbalstu arī dažādiem pasākumiem, kas saistās ar pedagogiem. Mm-hmm. Lūdzu. Šī projekta arī monitorings beidz pēc tam ir kaut kāds. Protams, kā nu, tā jau jūrā ir šis tikai ceturskais un finanšu aspekts, viss, kas ir jāiesniedz, kādi, jo tur noteikti rezultīvi rādītāji, kas ir jāsasniedz. Cik gada? Lūdzu? Cik gada? Pirmais ir tagad divi gadi, bet viņi ir tādēļ šajā tiek apgūtas naudas kopuma, nu, tā kā viss apgūst, viss tad tiks šis te finansējums palielināts, un tad viņš turpinās vēl līdz 22. Labi, paldies pieņemam zināšanai, un tad mēs šobrīd nevienam uz domas sēdi, tad būs izglītības kultūras komitejas. Jā, un kā nākamais jautājums mums ir par Rīgšķils novada pašvaldības dalību projektā Protumu dari, bet es gribētu arī stādīt priekšā mūsu jaunatnes lietu speciālistu Einaru, ļoti aktīvs puisis, kurš pirmajā nedēļā jau iesaistījās dažādos projektos. Un Un, teiksim, ja mēs salīdzinām viņa, tad tas ir cilvēks Agnese numur 2 vai Agnese numur 1, katrā ziņā piekš par kolēģi un sveicam mūsu kolektīvā. Jā, labdien! Dienas teikumi, mani sauc Einārs, un tātad ir sagatavots lēmuma projekts par dalību projektā Protumu dari. Tātad mēs esam saņēmuši uzaicinājumu no jaunatnes starptautisko programmu aģentūras par dalību šajā projektā. Tā projekta būtība mērķis ir iesaistīt jaunu NIT programmas NIT mērķa grupas jauniešus. Tad NIT jaunieši ir tie jaunieši, kas nav iesaistīti izglītībā vai darba tirgu. Viņi principā ir šobrīd, teiksim tā, pazuduši jaunieši, viņi nav sociāli aktīvi, un šī projekta mērķis ir viņus padarīt sociāli aktīvus un iesaistīt vai izglītībā vai darba tirgu. Un tā projekta gaita būs tāda, kad projektā tiek piesaistīts programmas vadītājs, kurš nokopulē šo te jaunieti, izstrādā šim te jaunietim individuālo pasākumu programmu, kura tiek īstenota konkrēti noteiktā termiņā, tas varētu būt no 3 līdz 9 mēnešiem. Un šim te jaunietim tiek piesaistīts mentors, kurš ir atbildīgs par to, lai šī programma tiek īstenota mēnešiem. Pilnvērtīgi īstenotu. Projekts tiek finansēts 100%, tātad 85% tiek sērti no Eiropas Savienības sociālā fonda un 15% finansē valsts budžeta, no valsts budžeta. Un ir nepieciešams domas lēmums par dalību šajā projektā. Varbūt jums kādu precizējušie jautājumi. Nē, nu, pēc būtības pašvaldībai šis projekts vispār finansiālas naudas logu neuzliet, tā ir Eiropa un valsts, bet mums ir vajadzīgs pašvaldības atbalsts, ka mēs piedalīmies šajā projektā. Tas
Tas finansējums ir tieši tiem mentoriem, ja? Gan mentoriem, gan programmas vadītājiem, gan šiem te atbalsta pasākumiem. Mēs arī varam piesaistīt psihologu jaunietim, iesaistīt kaut kādus pasākumus. Mēs arī varam apmaksāt kino biļetes viņam pieņemsim, ja viņam ir programmā paredzēts, lai viņš apmeklē kaut kādus pasākumus. Tur tas finansējums ir tāds, ka nu, ir viena daļa ir šis te personāls, un otra daļa ir atbalsta pasākumi. Tā kā pilnīgi jauna institūcija? Mēs jau nesošiem resursiem. Tur, tātad par šiem personālu mēs slēgsim iespējams sadarbības līgumu ar organizāciju, kas nodrošinās šo te cilvēkus. Un mentori var būt arī jaunieši, aktīvi jaunieši no 18 gadu vecuma, kas tad palīdz šiem tiem neaktīviem jauniešiem aktivizēties. Kādā veidā tas notiksies, vai pat uz delegējumu piedzīvē vai pašu saviem resursiem, to mēs vēl saplānosim. Bet... Saka, nu, tas šobrīd ir kas atbalsts vajadzīgs, ka mēs piedalāmies. Vai ir apzināti, vai mēs zinām, kādi tā jaunieši, to mīt jauniešu grupa? Šobrīd tā, ka ir daži jaunieši, kurus mēs jau tā kā varam pateikt, ka mēs viņus varam iesaistīt pasākumā, bet ir, protams, arī jaunieši, kurus mēs laika gaitā apzināsim. Un, protams, arī noteikti būs jābūt tiešai sadarbībā ar sociālo dienestu, lai mēs šos jauniešus nu, tā precīzāk apzinātu. Cik ilgs periods šim pasākumam ir? Pasākums ir paredzēts iznot līdz 18. Gada beigām. Tik ilgi? Jā, viņš, principā, tas projekts ir uzsākts jau no 16. Gada. Mēs šobrīd lecam iekšā, lai viņu iznot līdz gada beigām. Un mūsu pašvaldībā ir piešķirta kvota 18 jaunieši. Un tas finansējums, kas tur ir paredzēts, tas ir iesaistot visus 18. Mēs skatīsimies, cik mēs varēsim. Principā šobrīd, tad mēs, cik mēs centīsimies, nu, līdz 5 līdz 10 jauniešu līdz 18. Gadam noteikti iesaistīt šajā pasākumā. Labi, paldies, ka jautājumi nav. Paldies vienā. Tad pieņemam zināšanai, bet nevienam. Trešais jautājums par izmaiņām Ikšķils novada pašvaldības konkursa par finansiālu atbalstu Ikšķils novadam nozīmīgas sporta projekta un sporta sacensību organizēšanas komisijas sastāvā. Ziņo, Linda. Projekts, tātad katru gadu tiek izpildināts šis projekts un katru gadu tiek apstiprināta komisija. Un līdz ar to mēs izvērtējam tos cilvēkus, kas varētu arī būt iesaistīti. Un es gribētu arī pie reizes jūs iepazīstināt ar Ilzi Samsoni, kas Ilze mums ir jaunā finansiste. Atceramies pagājušās sēdes domas lēmumu, ka Kristīna mums ar pirmdienu jau nestrādā. Tad laikam mūsu galvā Ilze. Man tāds precizējoši, ņemot vērā, ka tur, man kā liekas, viens cilvēks ļoti aktīvs arī šo sportas pasākumu organizējušanu, vai tu nebūs interešu konflikts izvērtēt. Par Armandu vietu? Nu, iespējams. Es vēl nesauk savu vārdu. Es nezinu, šobrīd izvērtējot... Viņš ir aktīvs cilvēks. Nē, bet izvērtējot to, kā viņš iesaistās un kādā, ar kādiem resursiem viņš iesaistās. Nu, es pieņemu tāpat, kā šeit deputātiem mums ir tā, ja kāds konkrēti lēmums skar mūsu intereses, mums ir likums par interešu konfliktu novēršanu, tad jau kvorums vienalga, kurā gadījumā būs trīs cilvēki. Bet es domāju, ne, šobrīd izvērtējot, mēs tieši apzināti viņu izvēlējāmies, jo viņš tiešām ir aktīvs, un ja, piemēram, ir saistībā, teiksim, kādu konkursu ar zinēm kalniem, ar slēpošanām, tādām vietām, viņš ir kompetents nemt par šiem projektiem. Jo ir būtiski, lai arī ir cilvēki, kas saprot. Nu, tāds mūsu piedāvājums ir. Nu, es nekomentēšu. Ok, paldies, pieņemam zināšanām, ejam tālāk. Un par izmaiņām konkursa dzinteres sodumu balvu žūrijas komisijas sastāvā. Ir saņēmts ieguži praktiņa, un mums ir ļoti viņi no
laikam. Mēs tomēr tā vien. Paldies, tie jautājumi nav. Pieņemam zināšanai, bet ītri tādā izskatīsim izlīgumies komitejas sēdē. Nākamais jautājums, kas arī pēc būtības būs finanšu komitejas sēdē, varbūt, jo finanšu komiteja mums ir kvorums, varbūt tad šajā komitejā mēs varam viņu neizskatīt, bet ejam tālāk, jo rītdien, nu tad arī izdiskutēsim šo jautājumu, jo viņš arī ir finanšu komitejas sēdē, kas sasaistās ar finansēm. Varam tā vienoties? Ok, paldies. Līdz ar to, izglītības komiteja pieņem to jautājumu zināšanai pieņemti. Paldies atgādini, ka rītdien pulksteni plus 9. 15.9. būs atkārtot izlikums kultūras komitejas sēdē. Šī diena tā ir vienkārtības. Jā, vietāks. Šajā vietā. Un jautājums arī kolēģiem. Līndara kungam un Login kungam jūs rīt varat arī sots komitejā piedalīties? Jā, tad būtu pusē, un tad 8.40 izlikums. Kultūras sporta jautājuma komiteja. Iziesim. Paldies. Tautsaimniecība arī, jā? Nu, ko lai saka, es te paskatījos 22 jautājumus ir. Viens papildus jautājums. Komitējas sastāvs mums ir 5. Komitējas locekļi no 7, kvorums ir. Tātad pirmais jautājums par papildus jautājumu par zemes ierīcības projektu Daudiņa 2. Papildus iekļaušanu. Un es vēl gribētu precizēt šo jautājumu, ka tas tiks izskatīts sākums šim jautājumam 15. Jautājumā. Ja kāds ir skatījies no komitejas, varbūt mēs viņu varam apvienot un pie 15. Jautājumu izskatīt. Vēlanda kungs, ko saka? Viņš var izskatīt vien pēc otras arī, pēc kā jums ar darbu kārtību. Labi, tad balsojam, kurš ir par papildus jautājumu iekļaušanu. Pret atturas nav tāda darba kārtība norunāta. Pirmais jautājums par zemes ielīdzību projektu Ignus Pagas Fiksjils Novot Birzmaļi. Apstiprināšana nekšanu nekustamā īpašuma nosaukumā piešķiršanu. Un cilvā nav, tad Jānis Vēlāds zinās. Thank you.
ir jautājums, kas izvēlas šos nosaukumus? Pārsvarā izvēlas, nu, īpašnieks par šo teritoriju sadalu konsultēties pašvaldību, vairāk pārbaudu, vai viņi neatmuntīgi noteikumus nedrīkst atkārtoties šis nosaukums, un ir vēl daži citi noteikumi nedrīkst, kur gan mēs skaitīgi, jābūt apskatīgiem un nedrīkst būt akses nospēmējumi. Bet, nu, principā šis nosaukums nav mums jāprāt. Tad viņš nāk no, no īpašnieku iesniegumu, ja? Tā var sākt. Jā, nu, cilvēks zemes iesies projektā tiek. Nu, jūs tikai kontrolējat, vai nav jau tāds tieši? Vai nav tāds, jā, nu, vai tas ir atbalsts, nu, nu, principā ieteikums ir, nu, atvasināt nesošā nosaukumā, tāds pat parastākā praksē, bet, nu, redzēm ir tāds sarežģīti, jā, un ir īpašniekam, nu, šajā tēmā iespējams piedot kādu pircēju noskatījuši tiem gabaliem, kuriem ir Nu, viņi nav vēlāk nāks un dažas savu nosaukumu. Jā, tā arī gribētu turpmāk. Paldies, skaidrs. Kādi vēl jautājumi? Atbalsojam, kurš ir pats zemes iegrisības projekta dokumentu virzīšana uz domu sēdi. Pret atturas nākošais zemes iegrisības projekta jauna kuģīša Ikšķa Likšķils novadā, kadastra apzīmējums 74-40-121-440. Apstiprināšana arī Jānis ziņo. Tad šis zemes vietība tās apzīmēm atrodas Ikšķils pilsētas teritorijā, netālu no dzelzceļa, tad pat ezera ielu, kur ir Aronija un Rukātos ielu Ikšķijā teritorijā. Šis zemes vietība, kurš tā atiekas atdalīt, un tad tur ir vairāk kopīpašnieku, tad atsevišķo dabro vienam kopīpašniekiem uz vēl divās dēļās. Es esam sēcīt projektu sabalīgis. Šajā gadījumā tātad tas pilsētas teritorijā, tur var dalīt divās dēļās, tur jums ir rīcības projektu. Šo te zaļodīni ir atbūti pašreiz šī te zemes vienības teritorija, un šādā veidā jau tiek sadalīt divās dēļās. Aktīvā mūsdienā ir 4,5 hektāra. No tiecīgā matas ir piegūšana un nezapījās. Tīri Kādi jautājumi, papildinājumi? Viss skaidrs visiem, tad varam balsot, kurš ir par domas ierīcību projekta jaunkuģīša virzīšanu domas sēdi. Pret atkuras nav. Nākošais. Zemes ierīcības projekts Laksīgala iela 3 Ikšķila Ikšķils novada apstiprināšana. Kādi jautājumi par šo projektu? Jautājumi nav, varam balsot par zemes iedīvību projektu Laksīga liela 3 virzīšanu uz domas sēdi apstiprināšanai. Kas par? Bet atturas nav. Tālāk būs vismaz 3 zemes gabali, kas saistīti ar
autoceļa P10, manuprāt, bija nosaukums lielo projektu rekonstrukcija, respektīvi Ikšķila, Tīnūža, tālāk Ropaži. Ceturtais jautājums par zemes ierīcību projektu Avotiņu 1, Tīnūža, pagas Ikšķils noda apstiprināšana. Anna ziņo. Skaidrs tie atsavinātie gabali paliek pat autoceļa apsaunā. Ir kādi jautājumi vēl? Viss skaidrs, kurš ir par šādu ierīcības projektu Avotiņu 1 vizīšanu domas sēdi, kur par pret atturas nav viss piekrīt. Nākošais zemes ierīcības projekts saucās Lazbukalna Kaptīnūža pagas Ikšķils novadā. Doma arī jābūt līdzīga. Jā, šeit arī tāpēc un galvīt, bet es arī iekrāsu kā teritoriju. Nu, tur ap pieturi bija kādreiz, vai ne? Tas ir priekš pieturi sacīts. Izbūvēja tāds standartiem atbilstoši pēc, lai neatrastu. Tā, kādi jautājumi par šo zemes ierīcību projektu? Viss skaidrs. Balsojumi, kurš ir par. Pret atturas nav viss piekrīt. Sestais punkts par zemes ierīcību projektu Lazdukalna Tīnūža pagas Ikšķils nodaļas apstiprināšana. Kompensāciju, kuru viņi saņems par šo asignāto zemi. Kāds no šiem
izskatāmiem mums jautājumiem par atsevināšanu ir arī pašvaldības īpašums. Labi, tā nav pēdējā pašvaldības īpašums. To, ka arī mēs turpat ir jau pašvaldības saskatāmies. Mēs varam aplēst, cik aptuveni mēs to kompensāciju saņemsim. Ļoti gribēju, kas nav platīgs, tikai atšķirīgs, no kura darbā jāmēr. Nu, no tiem scenām, tas ir arī atveiks no tā, kādām mērķinām izmantot. Nu, kā savietošanas mērķis ir pašlēt, arī Vai ka iegūms no ceļa būs krīt lielāks nekā kompensācija par ziedokli? Tā citu no pašvaldības, ceļa nav. Tu neko neiegūsim, jo valsts un pašvaldības savu un tas arī neiegādājas. Pašvaldības jāņem. Nodot lietošanas. Jā, tas ir kur jau noteikti pārgūt arī pašvaldības īpašanas kādas kādas. Tā varētu morāli pārdarīšana. Mums vienkārši būs jādāvāt. Ja es nomantos, man tā liekas, šo jautājumu, tā liekas, ka būs vēl Cēlīkšu ir gāja, cēlīkšu, kas tam nākuši ar uzstājumu, un līdz ar to tas ir saistīts ar šo to līgumu. Jo tur man tā liekas, mēs piekritām, ka pagājās to gāja ceļu un to līgumu. Jā, tā es esmu šies, jā, līdz Lietuvas pietuvēkos. Tas ir saistīts ar to. Tas, kas iepriekš, tas jau šeit nav parakstāts. Un kādi vēl jautājumi par sesto punktu? Viss skaidrs ir tās. Tādi balsojumi, kurš ir par zemes ierīcību projektu atbalsts. Pret atturas nav. Septītais punkts izskatās, ka nav ar ceļiem saistīt zemes ierīcību projektu Lejas Birstols un Krūdznieku viens tīnuši pagas Rikšķilas novadā apstiprināšana. Jā, tas ir tātad atsaidžīgušiem ierosināt zemes ierīcības projekts. No autoceļa pie 80 būsim, pa šo ceļu var piekļūt diviem zemes gabaliem, un šis te liekas, tas ir šis lielais tendrovos, kur ir mešs. Mums ir Slūdzinieki viens, kur ir pļēva zemes gabals, šeit arī ir tāda robeža, gājas ar tādu robu, un zemes ierīcības, kuras pats šo te robu ir mainīt, mums ir pārkārta robeža, un zemes gabala paliek tāpat tās divi, lai jā, tas ir galīgs. Jā, tas atnāvinības jaunā robeža. Tas neici tāds, lai kābām zem zinīmu un varētu teikt, ka šī restitūcija ceļa. Kādi vēl jautājumi par šo zemes ierīcību projektu? Arī ir kā skaidrs viss, jā? Varam balsot? Kurš tad ir par septīto punktu? Pret, atturas? Viss piekrīt. Astotais par zemes ierīcības projekta Lielzert, Inūšu pagasts izcīlēs novads apstiprināšanu. Es būšu nākošu. Nē, nākošu. Arī atraucēšu. Es esmu šķirošanas laukumu, es te ceļšu, es te ceļkotu, kas ir šķirtenis gabals, kur pastāvā arī atlādas. Šis nav pašvaldības, ne? Nē, es privātas. Šeit atzinot arī pretējā pusē, uz pieturi plānu, tas ir tās paplašanājums nepieciešams. 0,05. Tas ir precizitāte, Latvijas precizitāte ir saistīta ar to, ka pašlaik šis zemes gabals ir tikai ar 5,9 hektārus, tie viņam ir ar vienu zīmēs pamata. Un šis atdalītais gabals vienkārši nesanāk 0,1. Ir tur mazāk kā 500 kvadrātu. Bet, nu, protams, iezīmēta tā robeža ir, un tad tiks veikta šo te termzīmu uzmērīšanu, tad viņi arī tiks precizēt atbilstoši tagad uzmērīšanas precizētēji divām zīmēmēs komandas ar kai četrām. Es pateicu šajā vietā, tā par mērķiem ir normatīvi paredzē. Nu, tādā ziņā tas nebūs tā, kad viņi jau Pretējā pusē, jā, un tur, kur tā bedra, tur nav nekāda problēma, tur jau viss ir pretējā pusē tieši. Tā nav neies. Tur ir manas mērķis, tas cits, jā. Pretējā pusē jau atrodas šis sadalījums, kur ir tie, jā, zemes gabals sadalījums. Tajā vietā nav. Šeit ir tāds no Vāzdunāms, no kontaktu tie sadalījums, un arī no šī te zemes gabals sadalījums. Tas ir tās pietrāk būši tieši pretīgi. Kādi vēl jautājumi par zemes ierīcību projektu Lielzera?
atbalsojam, kurš ir par šādu zemesirdību projektu Vilzera virzīšanu domas sēdē apstiprināšanai par. Pret. Atturas nav. 9. Punkts. Zemesirdību projektu Iekstiela 1 Sikšķelē apstiprināšanu. Tas arī saistīts ar autoceļu rekonstrukciju, manuprāt. Jā, šis dubos, kurš atrodas dzīvo gārā, bija četras. Tur, kurš tie zilie ārti, ne? Nu, šī teikšu, šis tas ir vienības, jā, plānots šeit, kā mums dotie pārkārtības, un tad ir arī jūs, un Tas saistīts ar trotuāru izbūvu, es sapratu, un krustoļu izveidu atbilstoši. Projektam vai noteikti. Skaidrs, tad dzelzceļu un Riekstrielu. Kādi jautājumi par šo ierīcības projektu? Ja viss skaidrs, varam balsot, kurš ir par. Pret. Nav. Atturas arī nav. 10. Punkts. Zemes ierīcības projekta Inūs šosē 1. Ikšķēl, ikšķēlis novads apstiprināšana. Tas ir nākotnē Zemes dzelzceļu pārbrauktu, vai? Pie pašas Skaidrs, kādi vēl jautājumi, visi ir saprotams, jā? Varam balsot, kurš ir par šādu zemes ierīcību projektu pret atturas nav. 11. Par zemes ierīcības projektu ar Vecskurzemnieku Inūšu pagasta Iekšķirgas novada apstiprināšanu. Tas ir kaut kur. Vakurs Kādi jautājumi par šo zemes ierīcību projektu? Arī skaidrs, varam balsot, kurš ir par. Pret. Atturas nav balsots. 12. Detaļu plānojumā augšnoriņas grozījuma nodošana publiski apspriešanai un atzinuma saņemšanai. Vajadzētu būt drusku savādākam mērķim. Likvidētu, un otrs tātad ir kādošanas laukuma
Tad ir tas apgriešanās laukums tajā, šajā projektā, vai nav? Šajā projektā, jā, viņš tiek paplašināts. Jā, esošais tiek paplašināts. Tad ir šiem te celtām mēģinām pārsākt iepriekš esošais, tad mēs visu šo galvējumu tiek pacautas, un šie paplašanās laukums, kas atnām mēģinām izveidos arī kāds ir šo cilvēku paplašanās. Šis te detāli plānojumi grozījumi tālāk ir, mēs pasidūrēju, kad jāmēr politiskajā atpriešanā šeit lēmumu projektē noteikts termiņš, mēnesis, 4 nedēļas ir jāsaka. Tad pēc šīs te politiskās atpriešanas un institūcija atzinuma saņemšanas šo viņu varēs tālāk kodinēt uz apstiprināšanu un tad jau apstiprināšanas būs jāvalc vēl robežu pārmērīšanu šis te atpriešanās laukuma pārpildes daļa ir jāvis tālu pārcējušu zemes vienību no katras no šīm esošajām divām zemes vienībām. Un tālāk, ka tur vairs vietiņu būtu grozītajiem faktumiem modeļiem. Jā, viens jautājums. Jautājums ir, kāpēc tieši šeit ir nepieciešama publiska apspriešana? Tāpēc, ka mums ir noteikumi, pārēc, ka visiem detāli plānojumiem ir jābūt publiska apspriešana, tur ir speciāla procedūra, kur nosaka, kur ir jāpublicē, paziņojums mājaslapā, tādā tiektos attīstības konkurences informācijas sistēma, kurā jāiet un ir pieejams šis te projekti. Detāli plānojumi tā procedūra ir vienmēr policija publiska atspriešana, tie pēc publiskās atspriešanas svarīgi apsūtītā. Kādi vēl jautājumi? Nu, ja jautājumi nav par augšanorīm detaļu plānojumu, grozījumu, nodošanu, publiski apspriešanai un apstiprināšanai uz domes sēdi, tad balsojam, kurš ir par šādu detaļu plānojumu. Pret? Atturas nav. 13. Punkts par detaļu plānojumu sapņu krasti izmaiņu apstiprināšanu. Arī Jānis Veidlans zīmē. Jā, šis sapņu detaļu plānojums arī tika izstrādāt kāds 4. Gadu apstiprināts un tagad ir viņā. Izmaiņas, šīm te izmaiņām ir publiska apspriešana notikusies jūlijā mēnesī, un tad ir iesniegts uz apstiprināšanu šīs te izmaiņas. Teritorijā Bakus, nu, pie Elkšņiem, piekušana no Elkšņa ielas, par vienu šo te teritoriju, par šo te zemes dabalu tā tad ir runa, jūtējās izmaiņas par visu teritoriju. Nu, viena tās izmaiņas, redzam, ka 4. Gadā detāli plānam ir tās, ka te jau iepriekšņi paredzēs, ka šeit tiks izbūvēta šajā teritorijā līdz priekš lūdzvēstības ūdenskams, bet kopš šī te 14. Gadā ir mainījušies mani pie vakti, kas vairs nepieprasa tik tūvu šo te teritorijās, kur nav centralizēta ūdens tīku, tik tūvu ūdens tīkšanas vietu izbūvu, pieļauj iespēju tāpēc pēc līdz 2 km attālumā, un tāpēc, nu, īpašniecai vienkāršāk likās nevis būvēt šo pilnu vēstības ūdens tīkšanas vietu, veikšot izmaiņas detāli formējumā. Tagad ir tātad saņemt visu atzinumu, ka ir pasīkts vēl uzdevumu. Publiska atpriešanā interesējās divi kaimiņi, par šo teritorijas attīstību, kas tam apas ir citu rādu iedzīvotā ar ierosinājumu, ar iegulumu. Nu, tik tā skaidrs, jā, kādi jautājumi. Jautājumu nav, varam balsot par dizelplāņiem, sapratās, kurš par, pret, atturas, nav. 14. Jautājums, ko mēs domājam apvienot ar papildu jautājumu. Varam pēc kārtas, jā, bet tu izstāstīs, tur garāks ir 14. Par detaļu plānojumu daudu, bija divi redakcijas precizējumi. Jā, tad šis te detaļu plānojums daudu bija divi, tagad šī gada aprīļa mēnesī tika iesniegta pirmā redakcija, tā ir nodokļu publiskajā apspriešanai. Tātad atbilstoši ministrijas noteikumu prasībām tiek sagatavots izstrādes auditorijai. Tas ir mans ziņojums par šo te detāli plānojumu konstatējumu 17 nepilnībām.
pēc arī šis mēmu projekts ir par to, ka ir jāmalo precizēšanai, atbūtas ar kaut šī aprīļa iesniegums. Tas detālā man visnājums, tad parēc šo te teritorijas pie Pauli Ielas, gan Ielas, Pauli Ielas un pie Pauli Ielas atzertas aizvietas, kurā tieši mēkā sadalīt 12 zemesienībās, izveidojot 4 zemesienībām piekošanu jaunu Anielas esošās, 8 zemesienībām izbūvējot jaunu vielas, un palu vielu savienu ar esošo daudu vielu, kas turpinās kā Latvijas vēlē. Īpaši izlimināt šajās sākotnē nepilnībās, bet nav es kā kāds pats pateikt, ka esam bija plānot zemesienības izveidošanu, kuru nevar atbūvēt, jo šo teritoriju, kur mītas čārso esošs sakta kabelis, un mums vēlpūs noteikumi prasa vispirms vietiet tikai tādas zemesienības, kuras var apgūt, kas bija pirms, ka šis kabelis būtu vien jāpamontē vai jāpārliet, un tikai pēc tam varētu veikot šādu zemesienību. Tur vēl cita bija nekonīca, kur mums šo zemesienību platību sasteikot kopā nesanāk esošā platība, kas ir šajā zemesienība, bet bija tehniskas kļūtas, kur ir šās kas ko es labāk patilnāt, ka tagad jau pēc šīs termiņa, kas bija noteikts precizējuma iesniegšanai, būtībā pagājās nedēļa beigās, tika iesniegts cita variants, kā pārmaiņa vēl bija divi, par kuri jau pozitīvāks atzirums, un tas vajag būs nākošas jautājums. Ja mums ir aktuāla balsošana par izmaiņu to redakcijas precizēšanu, jo tur viss ir precizēts ir tā? Nē, šie te aprīļa variants jau nav precizēts, viņš ir tāds iesniegums iesniegts, viņš tālāk grozīgi nav veikts. Atsaucis viņš arī nav tas iesniegts. Tad par 14 viņš jābalso. Tīklēt nostāktu tā sakot. Jā. Tad jābalso 14 arī, jā? Tā kā viņš ir tādā redakcijā. Kādi vēl jautājumi par 14 punktu? Labi, tad balsom 14 datāplāna dalbiņu 2 redakcijas precizēšanu par. Kas pret, atturas nav. Pie šī paša jautājuma ņemam 23, kas ir papildu jautājums, un tur... Jā, tur es arī dodos 21. augusta ziņojumus, tātad to pirmdien, kurā tad vairs nav konstatētas nepilnības, jo ir iesniegts savādāk, jā, noformēts, nedaudz savādāks attur, mēs arī esam pārunājuši mūsu pārstāvot, ka tiek ierlās, kāda būs šī detāplānojuma realizācija, kāda varētu izskatīties. Tātad, nu, tā, pamatoma tātad ir veidot vispirms šīs atļaut atdalīt šīs pirmās trīzemes, un ir kurām ir piekļūšana. Pārējie zemes galpā paliek vienā kopīgātams īpašumā, kas sakot, pirmajā kārtā šīs trīs var veidot. Otrais punkts ir tātad, atbūst ar tādu uzdevumu, ka bija šeit teritorijā ir iespēja pieslēgties sensorsēm pie ūdens kanalizācijas tīkliem, tad tāpēc tie kursāti māju ūdensī, ka tiek izbūvēts arī pieslēgumi ūdens kanalizācijas tīkliem pa Gamīlu. Tad jau otrā kārta ir veidot šo daudu mazo ūdensī, nu, vienojāmies, iespējams, ar mazo daudu ielu, tas pagājām priekšlikums, tad tiek izbūvēts šī ielas no Gantas segumu, un tad var tikt atdalīti šeit pārējie zemes gabalu, kuriem iekļūtu šīs daudziņu ielas, galvenais paliek variants, tad daudz pēdējo trešo kārtu, tad atliekās šie divi zemes gabalu par kabeļa, kurus var veidot tikai tad, ka šis kabelis tiek pārbūtas. Nu, tas, protams, ir tad vēl gaitā visam zemes, vai to daļi reizi ar šo daudziņu ielas izmūju, vai atlikt līdz kādiem 10 gadiem, kad, piemēram, šis kabelis varbūt nebūs vienmēr vajadzīgs un vajadz demontēt. Bet tas ir vēl īpašnieka ziņā, cik ilgā laikā šis jautājums ir deputātiem Veikšēles domē no Valmieta.
velda šo īpašumīgo savā īpašumā? Vai tas jautājums nav pacēlies nekad? Vai būtu nepieciešams šāds īpašums? Tev nav pirpīkums. Nu, bet ir un par to, vai varbūt tās ir nepieciešami, tev varbūt arī īpašnieku var jautāt cik tas. Šāds jautājums nav bijis, jā. Vēl labu, bet cena nav nosauta. Atbildi Jānim sekojoši ir pacēlījušas jautājumus saistībā ar visām stāvvietām, nākotnes saņu laukumu, izbūvēm un vispārējo, bet mums varbūt piedāvās īpašniekam jā, tās darījumus, bet ir noteikti procedūra, kā viss to var veikt, bet atbildi tālāk netika virzīts. Bet viņi būtu ļoti nepieciešami. Kāda vēl jautājuma? Man jautājums, vai mums nebūs kaut kāda grūtstarpības, ja tagad ir Daubiņiela un tad kaut kur pa vidu būs atkal mazā Daubiņiela, kā tad beidosies viņa būs visvienā līnijā? Kāpēc viņa nevar izlaist cauri tā Daubiņiela? Kāpēc jādod jaunas nosaukums mazā Daubiņiela? Par to jā, vēl var diskutēties tas, ka nu, principā ielai būtu jābūt, teiksim, no Daunās ielas jāsākās viņas numerācija, tāpēc sanāks tā, ka Daubiņiela ir numerāta no piedzīvās puses. Šis arī jautājums ir tāds, ka viņš ir kā atsevišķiem īpašniekiem piedarošs, nu tālāk nākotnē var jau būt, un būs tāds pārvaldības iela. Tas ir Daubiņiela pašlaik nav tāds revolucionējums attīstības kopā. Nu, par to vēl var diskutēt, jo tas ir tagad tāpēc. Nē, loģiski vienkārši veidojas mums viena iela, ka būs 1, 2, 3, 4 mājām būs mazā Daubiņiela, piemēram, pārējām mājām 1, 2, 3. Trijiem īpašumiem būs, četriem, pieciem īpašumiem būs Daubiņiela un bez krustojuma, bez nekā, tas ir neloģiski vienkārši. Nu, tajā vietā jā, tas cerīja turpinājums, ja nu, tālāk nāk un neļaujoties būs kā tieši jāpārši, nu, tas ir piezdarinājot. Bet jautājums kāds pēc tam mums nākamās darbības, tad grib mainīt. Kāpēc? Jo uzreiz mēs nevaram laist izcauri Daubiņielu un mainīt numerāciju nekā. Tas pēc tam uztaisīt mazo Daubiņielu un pēc tam tā patās, kaut kad nākotnē mainīt visu uz vienu ielu, atkal mainīt. Nē, bet pēc tam mums nākotos mainīt mazo Daubiņielu, mums tur arī atstāt. Tas tieši šajā gadījumā, tad būtu jā, ja mēs sākam no Baldeles numerāciju, mums būtu jāpārnumo esošie Daubiņielas Ļabaldi par kaut kādiem Daubiņielu tur. Tie, kas bija pārnumori, tad būs nepārnumori, un viņi otrs puses numerēsies. Piekļūšana nav kurlākajā nākotnē, vienalga būs no Ziedvielas puses, kamēr vēl šo te mazo Daubiņielu izbūvēs. Tas ir šis te posms, kamēr mēs viņu pārnums, esošo Daubiņielu, mēs parādīju šajā sēnā. Bet cīkā, ka ir tāda Daubiņiela, ja kurēk šeit arī pusē jau sadalījies mums trīs zemes Daubiņielu. Un tad tur ir tāda Daubiņiela bija, kāds astuņas atrasas jāpārnē. Tagad viņi visi brauc no Daubiņas, un šajā pusē viņi ir Daubiņa 2, 4, 6, 8, 12 arī jau ir. Mēs viņi tagad nomainīsim, kas tur šeit būs kaut kādi 9, tad viņi būs 11, 13, bet piekļūšana vienalga vēl diezgan nu, laika būs no Ziedvielas. Par to var diskutēt, bet tādās jau mazs domas ir, ka to šo te Daubiņielu Ļabaldu pārnumerēšanu vajadzētu veikt tad, kad šī te mazā Daubiņiela būs izbūvēta un varēs tiešām piekļūt. Vielas un visiem būs skaidrs, kāpēc viņi maina tās adreses nevis. Nu, lai jā, tad mēs būs jautājums. Numerācija sākas no Ziedvielas, jā? Tagad, jā. Pašlaik jā, jo tā ir Ziedvielas, kur nav no Ziedvielas. Kāpēc viņi nevarētu turpināties līdz Feldielai, lai ir Feldielas krustojuma ir tas 12. 15. Numurs? Tāpēc, ka ielu numerācijām ir jāsāks no Daubiņas ielas. Es biju, nu, visām ielām, gan jau arī sāks no Paldielas numerācijas. Tur būtu divaini, ja vieta visām ielām ies nu, no Paldielas numerācijas būs 2 un 4. Vienā ielē šķēstē, lai pēc būs 5. Numurs. Paldies, kā jā. Tas arī radīs tikai kas jau ir diskusēts. Nesaprašanos. Pārējiem. Zemes nevam pārrakstīšanu visu. Viss? Pašvaldība? Privatības. Nu jā, muļķīgi ir vienā taisnā līnijā divas ielas. Tā taisnā līnijā, nu būs dažādiem īpašniekiem, un vēlas, ka tā izbraukšana un piešana vienās Rīgas dienu būs izspējama, jau tāds tā zemēs praktis tās mūsas un tā vienas jau plēt vēl skopīgas un paši kristēm, bet arī cikai tāds. Tas ir tas, kas ir. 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 Tas ir tas, kas
Ogres Ikšķils novada pašvaldības aģentūras kultūras un sporta atpūtas komplekss Iliekalne attīstības aģentūra vidējā termiņa darbības stratēģijas izstrādi 18.–20. Gadam. Gars Laģins, ir nosis kaut ko? Es nedaudz paskaidrošu precīzāk, lai būtu saprotam manas ierosinājums, kas varbūt doši vien arī precizējums kaut kādā apsvērnu dēļ. To es gatavoju viši iepriekš jau. Bet doma ir sekojuša, tā kā mēs apstiprinājām tos Dzīvo kalnu aģentūras budžets un vispār jau. Un tur skaidri bija redzams, ka, teiksim, tas budžets, kas bija plānots, manuprāt, kad Ikšķila iesaistījās Dzīvo kalnu projektā, bija virzīts uz to, ka viņi attīstītu un attīstītu. Mēs par šiem gadiem jau daudz ko esam izdarījuši, un šie tie attīstības finansējums, kas šiem te Zilajiem kalniem ir, manuprāt, ir pienācis brīdis arī pārskatīt viņu tālāk par attīstības stratēģiju. Jo šogad beidzās viņa 21. Decembra, kurā gadījumā jāizstrādā jauna. Un manā izpratnē bija, teiksim, tā, lai tos apzināt, ko vēl vajadzētu šīm te Zilo kalnu attīstībai iesaistīt ne tikai pašvaldību, teiksim, kas Ogre Ikšķila, bet arī apzināt šīs nevalstiskās organizācijas vai kas tur ir ar kultūru vai ar sportu sadarbību saistītās, lai viņi iesniedz savus priekšķikumus, kā viņi redzētu arī savu, nu, kaut kādu, teiksim, darbošanos. Šeit gāja, teiksim, vairāk runa par to, nu, vai tur ir kaut kas vajadzīgs, vai, teiksim, priekš šī pakalpojuma, ko šobrīd sniedz Zilie kalni, un tad gala rezultātā arī saprast, kāds ar izmaksas veidojās. Tad, principā, kā mēs zinām, ka veidojās administratīvas izmaksas, kas ir katru gadu sedzās, un tad tie, ko mēs katru gadu ieliekam attīstībā kaut kā, teiksim, jomā. Līdz ar to man nav skaidrs, cik tālu mēs esam elektrības pieslēgumi, cik, teiksim, tā iet, kur mēs apstājamies, vai vēl kaut ko elektrības apgaismojam šajās trasēs darām, vai kaut kāds pievedceļus. Un, principā, būtu normāli, ka, teiksim, šīs te sadalījums pa pozīcijām, kas, ko, teiksim, apmēram varētu jau nākt no 3 vai 5 gados, nu, teiksim, un šie pozīcijas visiem ir skaidrs, un pie tā arī tad pieturās. Un ņemot vērā to, ka, teiksim, mums arī cits sadarbības partneri ir iespējams piesaistīt, cik es saprotu, tad, nu, teiksim, nu, lai šī te attīstība būtu kaut cik saprotama, skaidra un visiem saprotamā veidā. Varbūt, ka mums nākotnē nav vairs jāievēl 150 tūkstoši, ka pietiek ar 130 tūkstošiem vai 100 tūkstošiem. Tas viss atkarīgs no tā, kāds ir tālākās, teiksim, šī te trasa apsaimniekošanas un tālāk attīstības lietas. Un tāpēc es uz to brīdi ierosināju šādu te mēnesi atpakaļ šādu redakciju, bet ja tur ir kaut kas ir neprecīzi vai kaut kas nav teiksim, mēs esam gatavi pieņemt, kur ierosināju. Kāds jautājums vai papildinājums? Varētu iebildumus nedaudz no juridiskās puses ir tā, ka konkrēti Turismu un sporta attīstības komplekss Dzīvo kalnu attīstības aģentūras vadītāja Ieva Trauklē ir amata pienākumos noteikti izstrādāt šo te stratēģiju. Un, teiksim, mums atsevišķi ar Tomas lēmumu to noteikti, nu, tas, es īsti nav saprotams, kāpēc mēs to nosakam, ja tas jau cilvēkam ir noteikts. Tas ir pirmām kārtām, otrām kārtām. Stratēģijas publiska apspriešana nav noteikti normatīvos aktos. Ja? Tas ir tas, ko es varētu teikt no juridiskā viedokļa. Ja? Es mēģināšu paskaidrot. Ja. Par pirmo jautājumu attiecībā es skatījos to normatīvo dokumentu, kas regulē Dzīvo kalnu aģentūras darbību. Tad tas ir aģentūras padoms nolikums un šīs aģentūras nolikums, kuras radās. Tur nav minēts. To, ko jūs minējāt šajā saistībā ar šo pienākumu izpildu amatā, aprakstā iekļautu, tas man nebija zināms. Jā. Bet jebkurā gadījumā nolikumā nav definēts, kas vēl rezultātā atbild par šī izstrādi. Jā, vēl rezultātā visi, bet ja tas ir vajadzīgs vai precizēt, jebkurā gadījumā, nu, kas tad ir atbildīgs, un, protams, vadītāji. Uzrautības padome. Tad ir precizējumi. Šāds viedoklis uzrautības padome. Nē, tur tā lieta, mēs tagad visu laiku gaidījām Ogres pašvaldības, un es ierodzīju, ka šodien vai vakardien ir atnācis lēmums par to, ka Ogres pašvaldība delegēja Selmanu un Ainavu arhitektu šajā uzrautības padomē. Un tad tiek plānota šī pirmā tikšanās, un
Došu vien, ka mēs jau arī runājām, ka viņai jau ir idejas, ko šajā attīstības plānā likt un attīstības stratēģijā klāt arī. Es vēl varu painformēt, ir jau arī bijuši tāda viena tikšanās ar tādiem skiču projektu izstrādātājiem, kas piedāvāja vispār savu attīstību iepropšanai, nu tikai sakopšanai tam laukumam, kas ir pie Dubtauna teatros. Un es ar to darbs notiek, bet es tagad teikšu tā, ka es ievosinātu, varbūt es piekrītu Inārē, ka amata aprakstā, jo pieņemam salīdzināmi, ja izglītības iestādē jātais attīstības plāns, mēs neveidojam darba grupu no malas. Es pats viņu izstrādāju, tā ir mana kompetence, mana iekšējā darba grupa, es viņu izveidoju. Tā arī jūs atbildīgi. Jā, un šeit ideja ir, bet tas, ko mēs piemēram ar izglītības komitejā pieskārāmies, un es domas sēdēju, gan jau jūs informējas, ka nākamgad ir 100 gadus pasākumu, un tur mūs arī aicināsim deputētus uz diskusiju, ko viņi grib redzēt šajā 100 gadus pasākumos, un tās idejas pamest. Bet pamatiņu mēs jau uzmaksim, nu tie atbildīgie, kas par to domā. Un šeit es osinātu, ka īstenībā Ieva jau strādā pie tā, bet es pieņemu, ka varbūt no oktobrī, pirmkārt mums jāsatiekas uzraudības padomē jāuzrunā, un pēc tam, nu, oktobra mēnesī, es domāju, ka varbūt mēs varētu vienu tādu brainstormu uztaisīt, domu apmaiņu, ko mēs pārējām par to pamatiņu domājam. Bet ar rīkojumu, nu, laikam, nu, es zināju, tas ir rīkojums. Otreiz noteikti. Es piekrītu, es nedaudz, teiksim, precizēšu savu domu līdz galam par otro jautājumu, kad ir saistīts, ka tas ir par publisku apspriešanu. Tas ir tieši tas, ko Baķins kungs minēja, ka, teiksim, iesaistot to brainstormingu izveidojot, un ka tas ir uz mani arī veidot šīs te ierosinājumus, lai mēs apspriešam, izdiskusējam un pieņemam, nu, solidāru lēmumu. Un tas neiet pretinā. Bet tam nav vajadzīgs domas lēmums, es tādu saku, šis lēmums. Šeit ir runa par noteiktiem termiņiem. Manā izpratē tas bija virzīts uz to, ka termiņš, kas nosaka, nu, ka tomēr mēs kaut kādā termiņā, nu, pieņemam lēmumu. Jā, bet ja jūs uzskatāt, ka... Beidzās otrai jāsākās, tas ir... Jā, termiņam ir tā, ka stratēģija beidzas otrai jāatrod, ja kurā gadījumā ievērta stratēģija būs jāiesniec decembrī apstiprināšanai, vai uzraudības padomu viņa apstiprina, kā ir? Uzraudības padomu? Un labas domas mēs tās. Es drīkstētu arī papildināt, tā kā mēs savā laikā, man ir saktanī, kolektīvā bija, kas virzīja šo tēmu projektu, un tālajā 9.13. gada sasaukumā, un vairums deputāti ir atbalstījuši šo projektu ar šādas kopīgas aģentūras izveidi ar Vokas nolēt pašvaldību. Kā mēs zinām, šajā platībā Vokas novads ir 20 hektāri, ja mums ir pārējie kopīgā platība 435 hektāri. Šai teritorijai eko apsaimnieko kopīgi izveidota aģentūra. Un arī šajā veidojumā, kas ir, es gribu uzsvērt kopīga ar Vokas novadu, jebkura darbība mums ir jāsaskaņo ar saviem kolēģiem, ar saviem partneriem, un mēs nedrīkstam kaut ko atsevišķi lemt, kaut ko darīt, nu, bez saskaņošanas. Tāpēc ir radīts mehānisms, kādā veidā tas notiek. Un šeit ir šī uzraudzības padomas kompetence, kurā ir gan no Vogas puses deleģēti padomas locekļi, gan arī deleģējām mēs no Ikšķils novada puses. Un šeit ir loģika tāda, ka viss šos te priekšlikumus, ko arī Logina kungs iesniedza, nu, šis formāls domas lēmuma, kā saka, izpildījumā, viņš neiet cauri, jā. Šeit ir mums, katram tiesības deputātam, jebkuram Ikšķils novada iedzīvotājiem, griezties pie pašvaldības un pašvaldību tālāk nodot saviem padomus locekļiem un tālāk virza šos te priekšlikumus. Protams, kā Logina kungs teica ļoti pareizi, visu laiku balstīties uz pašvaldības budžeta resursiem, tas nav pareizi. Ar savā laikā Rogas partneriem mēs esam runājuši, ka varbūt nākotnē ir
jāreorganizē šī te aģentūra vai aģentūrai jāatstāj nu, kāda šī te sadaļa un jāveido varbūt nu, šī te kapitāla sabiedrības pirmo reizi šo lietu arī publiskā telpā stāstu, ja, un kurā arī nu, varētu piesaistīt arī citas finanses instrumentus, kas arī būtu ļoti loģiski. Biedrības, kā jūs redzat, ir nu, biedrības ir biedrības un pamatā viņas dzīvo no līdzfinansējuma un no citiem ieņēmumiem, bet, protams, šīs te aktivitātes, kas ir pēdējos gados realizētas šajā parkā, un arī visi šie pasākumi ir vērā ņemami, un es domāju, mums var būt tikai lepnums, ka mēs tādā veidā esam izveidojuši šādu sporta atpūtas kompleksu, un arī viņš ļoti labi darbojās. Ir jau piesaistīts Rīgas meži, kas ir Rīgas pašvaldības artava, un nemaz jau nav tik vienkārši arī piesaistīt jebkuru partneri, nu kaut kādā veidā arī ieguldot, ieguldot un arī lūgt ieguldīt šos te līdzekļus, bet mums ar Logas partneriem tas ir izdevies, un šo te, teiksim, finansējumu mēs jau esam palielinājuši ne tikai šīs naudiņas, ko abas pašvaldības par 150 tūkstoši eiro, ko mēs paredzam savos budžetos, bet arī Rīgas mežu personā, Rīgas pašvaldība arī ieguldījis ir šo te pašu naudiņu. Bet tā kā es teicu saistībā šo te domas lēmumu projektu, viņu tādā saturā nedrīkst un nevajag virzīt, bet ņemt vērā, es arī informēju Helmiju kungu par šādu te iniciatīvu, un viņam ir līdzīgs viedoklis, kā es jums tikko izklāstīju, bet ir ļoti, protams, ļoti apsveicama iniciatīva, arī, nu, ka teiksim, interesēties par to, kādā veidā mēs attīstam šo te savu Ikšķils novada teritoriju. Un šie priekšlikumi visi, kādi mums arī nāk, priekš tam, kā es teicu, ir mums divi padomas locekļi, kuri ir abi vietnieki, gan Česlavs Bārķņem, gan Juris Rātavs, un lūdzu arī ievērosim to kārtību kādā veidā, un šādā te veidā, nu, teiksim, ar lēmumu projektiem, mēs vienkārši ar saviem partneriem iebrauksim galīgi grāvī. Tas bija mans vietnieks. Paldies par komentāru, kādu vēl jautājumu skaidrojumu par šo te 15. Vienas kārtības jautājumu. Man prieks, ka teiksim, padomu virzīs ar šo jautājumu priekšu, nav iebildu. Tā kā ir, ka jūs piekrītat, jā? Jūs esat aktualizējis, jā, šo te lietu, jā, bet vēl viena tā neliela informācija. No iepriekšējā perioda aģentūra ir veikusi iepirkumu un arī ir uzņēmums, kas izstrādā šīs teritorijas, kas ir pie Dubkalna ezera. Viss tas aizbērtais nu, rīķis, sauksim tā, kur jau ir iekārtot sporta laukumi, bet viss tā pārējā teritorija tiek patreiz projektēta, ko uzraudzības padomē, jaunai uzraudzības padomē, nu, šajā periodā arī noteikti tiks atrādīt un tālāk arī nu, noteikti arī virzīs uz mūsu pašvaldību, ja, un pašvaldība arī vērtēs, un mēs lēmē var arī skatīsim, ko mēs atbalstam, ko neatbalstam, un katrs varēs, kā teikt, savu viedokli paust un arī virzīt. Ja. Nu, protams, tas viss ir caur mūsu izpildvaras mehānismu, ja, un, bet šī lieta nav, es gribu uzsvērt tik, nemaz tik vienkārši. Ja. Šeit ir, kā saka, ir abas pašvaldības, gan Logas, gan Ikšķils. Patreiz partnerība ir šos te gadus, kopš mēs esam nodibinājuši gājuši ļoti veiksmīgi ir gājis, un to mēs redzam, kādā veidā arī sabiedrība izmanto, gan Mogris, gan Ikšķilis, ja, šo teritoriju, kas mums arī ir iekārtots gan vasarā, krosam skrien, nu jo ziemā slēpo un peldās un vispārējie spēlē pa laukumiem, un tas jau bija mūsu mērķis, nu, kādā veidā mēs arī to visu esam darījuši. Tā kā mums priekšlikums nevirzīt komitēt. Nav jautājumu vairāk. Man priekšlikums balsot par 15. Dienas kārtības jautājumu, kur Ikšķils novada pašvaldības aģentūras turistu sporta atpūtas kompleksā.
Zilie kalni attīstības aģentūra, vidējā termiņa darbības stratēģijas izstrāde 18.–20. Gadam, virzīšana uz domas sēdi apstiprināšanai. Kurš ir par šo jautājumu? Kurš pret? Atturas? Tātad nevirzam 15. Punktu. Nākošais 16. Par Rikšķils novada sabiedriskā transporta atcīdzības plāna izstrādes darba grupas izveidi. Arī Edgara Logu sagatavots jautājums. Principā jau tas pamatojums man ir minēts, par ko es varu gatavs atbildēt uz jautājumiem, kādas neskatītības. Kādi jautājumi? Papildinājumi? Es nedaudz esmu sagatavojusies šiem jautājumam un paskatījos, kā mums netiek iepriekšējā sadarbība ar saistībā ar šo. Un ir tāda valsts sabiedrība ir ievobežot atbildību autotransporta direkciju, kurai saskaņā ar autopārvadājumu likumu ir noteikts, ka viņa ir tā, kas realizē valsts politiku pasažieru un kravu pārvadājumu jomā. Un galvenokārt darbība saistīta ar pasažieru pārvadājumu ar autobusiem un vilcieniem par licenšu izsniegšanu. Ja? Un tieši autotransporta direkcija organizē sabiedrisko transportu reģionālās nozīmes maršrutu tīklā. Paskatījos iepriekšējo sadarbību un gan 15. gan 16. Gadā pašvaldība ir gatavojusi, pat sakot, autotransporta direkcija ir ierosinājusi un pašvaldība ir gatavojusi savu skatījumu, kādā veidā un kuru varētu ierīkot šīs pieturvietas. Ja mēs runājam, kā izrīkos šis sabiedriskais transports, jā, un bija 15-16. Gadā tātad bija izstrādāts, mēs ierosinājām virzienā no Tīnožiem uz Ikšķiru pārvietot pieturvietu Kalnliepes tuvāk Tīnožu pamatskolā, virzienā no Tīnožiem uz Ikšķiru aiz Aplē ierīkot jaunu pieturvietu ar nosaukumu Avotiņu. Virzienā no Tīnožiem uz Ikšķiļa ierīkot pieturvietu pie kapiem ar nosaukumu Lazdukalna kapi, Jekpa Prāmuri. Un tajā pašā gadā mēs esam arī ierosinājuši Likciemu ielā posmā no Smilšu ielas līdz Rasas ielai ierīkot pieturvietu ar nosaukumu Karmelītu klosteris vai Smilšu ielu. Rīgas ielas posmā no Parka ielas līdz Daugavas prospektam ierīkot pieturvietu ar nosaukumu Daugavas prospekts vai Izšķils nodaļu pašvaldībā. Un Rīgas ielas krustojumā ar Elkšņu ielu ierīkot pieturvietu ar nosaukumu Elkšņu skolu vai Elkšņu ielu. Kāpēc pašvaldībā bija daudz lielāki un vairāk piedāvājumi, bet, nu, respektīvi izrunājot jautājumus tieši ar šo direkciju, nu, tiek virzīti šādi piedāvājumi. Nu, runājot par darba grupu, parasti šis jautājums ir gan tāpat kā iepriekšējos gadus skatījis, gan izpilddirektors, gan attīstības nodaļa, gan būvvalde, ja? Ir par pašu darba grupas izveidotas, ir laimējums jautājums tieši doma deputātiem. Paldies par komentāru. Kādu vēl priekšlikumu? Saistībā ar šo iesniegto domas lēmumu projektu ir apsveicama šī te iniciatīva, ja, un šī te rūpe par šo te ļoti svarīgo lietu. Un tas ir ļoti svarīgs jautājums saistībā ar nu, pilnaptverošu šo te maršrutu izveidi Ikšķils novada teritorijā, sākot no Turkalnas, beidzot līdz Salasdārā. Un tā var minēt arī šīs te apdzīvotās vietas. Ar šiem jautājumiem un šo te maršrutu izveidi pamatā nodarbojas Rīgas plānošanas reģions. Tā ir viena no kompetencēm, viena no funkcijām, kas ir ar šiem plānošanas reģionam palikusi. Vēl ir Eiropas projekta kāda menedžēšana, bet ļoti maz
nu, ko Rīgas plānošanas reģionam nu, pēc patreizajās situācijas ir uzticēts darīt. Mēs ar Pierīgas novada apvienību, kur apvienojās 14 Pierīgas novadi, esam šo jautājumu pēdējā sēdē izskatījuši. Un šis secinājums ir ļoti vienkārši, ka Pierīgā, visā Pierīgā nav veikta šo te maršrutu inventarizāciju. Pamatā šie maršruti ļoti daudzās vietās pārklājās, un viņi nepilda to uzdevumu, kāda būtu viņiem jāpilda. Mēs lēmām sekojoši, ka šī te padomas locekļi, ko jūs arī iepriekšējā domas sēdē, tā saka, apstiprināja tad domas lēmumu manu dalību šajā veidojumā Rīgas plānošanas reģionā, un mēs, kā saka, sanākot kopā, esam norunājuši tā, ka mēs aktualizējam šo jautājumu un veicam pilnu šo maršrutu inventarizāciju, kas dotu tālāk mums, tālāk novadiem pašvaldībām darboties un arī plānot un arī izvērtēt šos maršrutus. Pieminētais Ināras autoceļa direkcijas, ja visa šī te loma, kas patiešām administrē visus šos maršrutus, mums nu, ir tāda sajūta, nevar tā teikt apgalvot, ka šīs kaos, kas patreiz ir pārvadātāja starpā, nu, nav pieļaujams un tā ir valsts naudas, tā, nu, teiksim, nu, tāda izkleķerēšana, ja tā drīkst izteikties. Un mums nu, šo informāciju nu, ir jāiegūst kopā ar visiem šiem novadiem, lai mēs nu, būtu izējuši šis materiāls. Un es ieteiktu šo domas lēmumu projektu nevirzīt uz domas sēdi apstiprināšanai, bet nu, nogaidīt un tad, kad ir šī te mums šī informācija, ar kuru mēs varētu strādāt. Un arī manā skatījumā šie arī darba grupas dalībnieki vai personālīs mums arī būtu nu, tā, vairāk savā starpā jāizvērtē, lai kur atrastos attiecīgi speciālisti. Bet, protams, nākotnē šāda darba grupa noteikti būtu vajadzīga. Vēl viena lieta, kas mums arī konceptāli ir jāatrisino, lai mēs varētu šos jautājumus risināt, ir par izglītības ja, visu šo mūsu novada struktūru, par pašvaldības dibinātām izglītības iestādēm, un es konkrēti runāju par tīnošu skolas ja, visu šo projektu, kur mēs arī virzam no tālāk, no, arī mums bija sapulce, pagājuši ceturtdienu saistībā ar tīnošu skolas reorganizāciju, tas ir pievienošanu kā struktūra vienība pie Ikšķilas vidusskolas. Mums vajadzīgi vēl šis sagatavošanas posms, lai mēs tālāk arī varētu plānot patreiz. Mēs ar skolēnu autobusiem veicam diezgan lielus pārvadājumus saistībā ar šo izglītības nu, sektora vajadzībām. Un mums ir ļoti būtiski pašiem arī nonākt līdz tām reformām, ko mēs esam iecerējuši varbūt slūgtu Česlovu papildināt par šo, te, teiksim, tēmu. Nē, nav izskanējis tāda publiska informācija, ka mēs jā, mums ir doma reorganizēt tikšos vidusskolu un apvienot kopā ar tīnožu pamatskolu. Tā šobrīd idejas, ka es domu gājiens, kāpēc tā, tāpēc, ka, nu, teiksim, plaša posmā 7-9 ir diezgan maz audzēkņu, 32, ja nemaldos, un savukārt tīnožu pamatskolē, piemēram, izstrādāt programmas un ļaut viņām arī atvērt pirmskolas izglītības iestādes grupas. Tas nozīmē, ka mēs arī šobrīd aktuālo jautājumu, kas saistās ar bērnu dāzu Rīgu, mēs iegūtu aptuveni 80 bērniem, nu, teiksim, bērnu dāzu izglītību. Tas atrisinātu arī to problēmu. Un, nu, tā ideja šobrīd tāda ir, un līdz ar to, ja mums arī notiek šī reorganizācija,
ko mums noteikti arī ar deputātiem būs jāizdiskutē un deputātiem būs jāpieņem šis lēmums, ja mēs ejam uz šo soli. Tas nozīmē, ka arī pastāvot šīm pirmskolas izglītības grupām būs vecāki noteikti, kas vedīs bērnus tur, un atpakaļ arī, nu teiksim, ar sabiedrisko vai ar mūsu nodošanāto transportu. Un te jau arī būs sasaiste ar autobusiem, nebūs no rīta un vakarā, te būs jāplāno, lai viņi arī pat dienu tādēļ aizbrauc. Tas ir tāds komplekss jautājums. Arī saistībā, ja mēs ejam vēl tālāk, nu, teiksim, sporta skola, nu, teiksim, kas ir arī nu, viena no aktualitātēm, ja mēs viņu dibinām, tad droši vien tīnūža sporta zālē arī notiks kādas šīs sporta skolas nodarbības un atkal kā bērnus turiena nokļūst. Laikam jāsaka tā, jautājums ir labs, viņu ir jādara, bet pa priekšu jāsaliek pa plauktiem kopējo stratēģiju, un tas lielā mērā sasaistās ar mūsu izglītības iestādēm. Nē. Paldies. Es mēģināšu nedaudz pamatot. Es principā daudz sapītu to, ko jūs visi minējāt, kolēģi. Un tieši bija, teiksim, doma, ka šī te inventizācija mums iekšēja pašiem vajadzīga. Ne jau kā un citā. Es pateikšu vienu piemēru, ko es teiksim, gatavoju šo jautājumu arī pabraukājis, un es redzu, kā tiek zakti mūsu iedzīvotāji uz citām lietām, uz ropežu skolu, mācu skolu, kā tiek zakti, teiksim, mūsu šiem autobusiņiem, kas aiziet uz ropežiem, aizbraukt pēc maizes pakaļ, bet teiksim, mēs teiksim šeien, atbraukt pie uz doktorātu un atbraukt uz šeien, nu, ir ar privātām personām. Un, protībā, mans minētais Andris, jā, teiksim, arī šobrīd viņš brauc ar velosipēdu, lai tiktu tev uz Rikšķu sociālo dienas pēc naudiņas visu pārējai pakaļ. Bet ziemā jau grūti. Mēs zinām, ka tīnažos aiztaisies krustcelas veikals. Neapšaubām šī ilgtermiņa stratēģija ir jāskatās kopumā arī ar to, kā mēs attīstīsim ceplīšu indu. Jo, ja tur ceplīši attīstās kā tādā veidā, tur iespējams pietur Japānes citu vietu. Ja mēs skatāmies tālāk attīstību, būtībā jāpaskatās stratēģijas attīstība ar robotiku, kur izēja cauri uz stopiņiem. Un priekšpār, ko es aicināju, teiksim, kolēģis, ka šī nav, teiksim, kaut kā kontrolēt, bet stratēģiski norīkot virziens, pie kuriem strādāt, lai apkopot savas vajadzības iekšē. Jo mums šī valsts vai kas nepateiks, ko mums vajag. Un, principā, normāli, kad mēs aprunājamies mūsu iedzīvotāji, kas dzīvo Turkalnē gan Kalnciemā, un uzzinām viņu viedokli. Varbūt viņam tur tas transports vairs nav vajadzīgs. Bet mēs arī saprotam, ir tie gadi, kad atnāk vecums, ka to vairs nevar tā operatīvi, pat tā kā privāta automašīna aizbraukt, kas viens ar tās divi cilvēki. Nu, tad, teiksim, un tas, teiksim, šobrīd tas jautājums par attīstību, manuprāt, tā ir arī. Varbūt dot privātajiem iniciatīvu šo te stratēģiju kaut kādā veidā arī piesaistīt. Bet tas, teiksim, ir šo te cilvēku šajā grupā izzina problēmas, izzina vajadzības un piedāvā to risinājumu. Un ko mēs šobrīd arī redzam, ka būtībā ir atļauts privāto pārvadājumus tajos reģionos veikt privātajiem iekšējiem. Nepiesaistot valsts dotāciju, bet privātie, kas nodoši. Un, jo, piemēram, tur, teiksim, mēs tā vīziju attīstam. Ja ir, teiksim, lai Baltika šī stacija, un kāpēc lai šis transports, nu, transfers nebūtu kaut kādā veidā saistīts, un mēs, teiksim, piesaistāmies arī ilgtermiņā, ja? Un, ja attīstās šī te pansionāts vai kaut kāda cita institūra, ceklīšos vai saules kalnā vai kaut kur citur, nu, tad visi būtu saistīti savstarpēji, nu, organiski. Un, ko daudz cilvēku teica, ka, cik es saprotu, ir bijusi jau iepriekšēja pieredze, ka ir bijusi palaista maršruta un bijusi, teiksim, atsauksme, kur varbūt nav, ko cilvēki brauc tukšā būtu autobusu. Es par to nebrīnīšos, ka ir tāda maršruta, kur nav. Bet, nu, mans viedoklis ir, teiksim, tā, ka vismaz to cilvēku nodoju viedokli, kas tu dzīvo apkārtnēs un tamlīdzīgi, nu, to nu vajadzētu gan apzināt, kur varētu mierīgi to dot jauniešu organizācijai, kā piemēram šādu projektu apziņot, apsakot, dot savu aptāvis, cik ir šo te lietu, un virzīties. Un šī te kopā transporta plāna izstrāde, teiksim, tā ir tā, teiksim, kā konceptāli, teiksim, nu, kas korīģē noteikti no lietām. Bet, nu, tā bija tā vīzija.
kas neiet pretumā ar ko citu. Vai bez darba grupas izveides pašvaldībā nav kāds amats štata vieta, kam tas būtu jāplāno? Rekurētā komentēja kādi speciālisti, iekļaut attīstības nodaļu izpilddirektors. Tas ir kā tiešai darba pienākuma. Iekļauka, jā, tas ir tāds kopdarbs. Darbs jau notiekas. Bet šobrīd jau mēs to diskutējām, jau arī pat vakardien bija sarunā par šo jautājumu. Bet es piekrītu to vajag, bet es uzskatu, ka mums pašiem jābūt skaidrībā, kas notiks, ko mēs darīsim nākamgad. Un tad, jo šobrīd mēs varam uzbūvēt tā, sapņu pili, a reāli varbūt tā sapņu pils mums nav nepieciešama. Un vēl mums arī, nu, teiksim, ir arī, protams, kas ir apzināts, bet ir tieši tā arī pieminēta robeža, no turienes brauc autobusi. Jo mēs arī nonākām pie slēdziena, ka mums jau nav jāskatās virziena, cik Ikšķila Ogre vai Ikšķila Rīga. Mums ir būtiski skatīties Ikšķila Tīnuža un uz to pusi, kas tālāk pēdien. Bet darbs jau notiek, pēc ideja darbs notiek. Tāda informācija deputātiem un arī klātesošiem par veikalu Krustcelis ir attīstības nodaļā griezies jaunais īpašnieks ar dažādiem jautājumiem. Un es gribu pateikt, ka kaut kad tuvākā laikā šis veikals arī tiks atkal strādās. Ja, patreiz, ko pašvaldība darījusi, Valentīna aktīva līdzdalība mēs esam noorganizējuši, kad ir vecais labais autoveikals, ja, pa Tīnužiem, un tas ir ļoti arī svarīgi tiem cilvēkiem, gados cilvēkiem, kas nekur nevar aizbraukt vai nav iespēja aizbraukt. Tālāk vēl, kas būs to ļoti samērā vienkārši izdarāms, ja, tas ir šis jaunais ceļš rekonstruētais Ogre Tīnuži, pagarināt Ogres piepilsētas maršrutu, jo Kaimiņu novads tāpat dosies uz organizēt šo maršrutu uz kapiem, kas atrodās Ikšķils novada teritorijās Miltāju kapsētu, un tur ir nepilns kilometrs, jā, kur varētu pagarināt, un infrastruktūra jau tagad atļauj tādai darbībām un tādam maršrutam darboties, respektīvi aplis abās pusēs ir autobusu pieturis, tas arī dotu mūsu novada Tīnuža puses ļaudīm, arī nu, tā noteikti servisu. Saistībā par pieminētu robežu maršrutu, tie deputāti arī Edgars arī atcerās, kādā veidā tika organizēts šis maršruts. Šeit bija iniciatīva no arī iedzīvotājiem, gan no robežu pansionāta puses, kas savā laikā Salsteru šī te slimnīca vai pansionāts tika likvidēts. Arī daudzi speciālisti tika pieņemti darbā robežu pansionātā, un šeit arī griezās Ogres autobus, un mēs uz neilgu laiku arī nelielu piešpricītu dotāciju šim maršrutam arī piešķīrām domi, un tad viņš sevi attaisnoja, tad arī autoceļa direkcija viņu apstiprināja. Nu, visu to ceļējot Rīga plānošanas reģions autoceļa direkciju, un arī šis maršruts tika radīts. Ja. Tā ir tā procedūra, kādā veidā notiek, bet mums, arī es pateikšu vienu patiesību, mums līdz galam nav skaidrs, visi tie maršruti, kādi krustām šķērsām te klejo pa mūsu novadu. Un vēl viena lieta, mēs nedrīkstam pieļaut, ja darbojās novadā kāds pārvadātājs, kam nav izsniegta licence, ja, vai apstiprinātā maršruta ietveros. Ja. Tas ir mūsu pienākums, tāds nelegālos pārvadātājs vai izskaust. Tas viss, kā saka, degradē šo te tirgu, un cik man arī tā informācija, ka tāda pārvadātāja diezgan pagātīja, kas nosvalc, ja tā arī drīkst izteikties šo te pasažieri. Un tiem oficiālajiem valstī, nu, valsts un pašvaldības dibinātiem maršrutiem nepaliek vairs klienti, un respektīvi nav klienti, nav arī naudas, kas arī sēdz viss kaut vai daļēji šīs tīmēs. Tas ir neļāds komentārs. Nu, skaidrs, ir papildināt, ja Tīnužos ir atvērēts otrs veikals, tā kā tur ir veikali. Un kas attiecas uz Andrīgu par riteni, vasaras periodā ļoti daudz pārvietojas ar velosipēdiem, tas ir ļoti veselīgs.
Labi, tu ko jūs to Andriju, tu lūdzu? Es sapratu visu runātāju par vienu tēmu un arī mērķis visiem viens uzmanot iedzīvotāju pārvietošanās iespējas. Galvenais paliek jautājums, vai iekļaut vai neiekļaut virzīt uz domas sēdi apstatināšanai 16. Punktu. Man ir priekšlikums balsot par šo jautājumu. Lūdzu, kas ir par 16. Punktu, par Rīgšķos nodaļas sabiedriskā transporta attīstības plāna izstrādes grupas izveidi virzīšanu uz domas sēdi apstatināšanai. Kas pret? Atturas. Tātad nevirzam paldies. 17. Punkts. Par izmaiņām deklarētās dzīvesvietas ziņu anulēšanas un dzīvesvietu reģistrācijas komisijas sastāvā Linda Ieviņa Asarbūra. Iecelt Anitu Eglīti šīs komisijas lūdzu grāmatā, iecelt Dzidru Kārkoju šīs komisijas lūdzu grāmatā. Es sapratu, jautājums tiek risināts, lai sabalansētu darbu slodzi atsevišķiem darbiniekiem un efektīvāk veiktu šos te pienākumus. Jautājumi nav, tad balsojam par šādiem te izmaiņu sastāvu, kurš par pret atturas nav. Tālāk, 18. Par izmaiņām nekustamā īpašuma kustamās mantas novērtēšanas un izsoļu komisijas sastāvā arī ziņo Linda Ieviņa Asare. Es par izmaiņām nekustamā īpašuma kustamās mantas novērtēšanas un izsoļu komisijas sastāvā. Ir saņemts ļoti trakti jūs atbrīvot ziņo nekustamā īpašuma kustamās mantas novērtēšanas un izsoļu komisijas priekšsēdētājā. Tā, jautājumi, komentāri. Balsojam, kurš ir par šo lēmumu. Pret. Atturas nav. Līdzīgs jautājums 19. Par izmaiņām apbalvojuma izvērtēšanas komisijas sastāvā. Arī par personāliem. Lūdzu, Linda. Atbrīvot Lindu Trapiņu no apbalvojuma izvērtēšanas komisijas lūdzu grāmatā, atbrīvot Janīnu Liepiņu no šīs komisijas lūdzu grāmatā, atbrīvot iecelšanos Jānu Kartmanu komisijas lūdzu grāmatā un iecelt Valentīnu Kāpenu šīs komisijas lūdzu grāmatā. Kādi jautājumi komentāri nav? Balsojam. Kurš ir par šādu sastāvu izmaiņām? Pret? Atturas. Tā vēl būs Lindai jautājums, ja? Izmaiņas informatīvi izdevumi Rīgšķils vēstis redakcijas komisijas sastāvā. 20. Punkts, lūdzu, Linda. Es sapratās lēmumu tāds par izmaiņām informatīvā izdevumi Rīgšķils vēstis redakcijas komisijas sastāvā. Saņemts lūgums traktiņa atbrīvot viņu no šīs komisijas priekšsēdētā. Iecelt Zanu Bēķi šīs komisijas priekšsēdētājā samatā, iecelt Daci Jansoni šīs komisijas lūdzu grāmatā. Kurš ir par šādām personām sastāvu izmaiņām pretkolēģijas sastāvā? Par? Pret? Atturas? Nav. 21. Par izmaiņām ētikas komisijas sastāvā. Lēmumu par izmaiņām ētikas komisijas sastāvā atbrīvot Jānu
no etikas komisijas lūdzu grāmata. Pilns jautājums. Tā vietā tu pagaidām nav liekas, ja? Kurš ir par sādām sastāvu izmaiņām etikas komisijā par? Pret? Atturas nav. Pēc manas saraksta pēdējais 22. Kundze Ikšķivas novada pašvaldības būvvaldes 2017. Gada 2. Jūnija lēmuma numur 5 domzīme 4/20 apstrīdēšana. Tu ziņo, tā ir vai ne Anna Paulīna nav, tad ir Nāda Ladanovska. Nāda nav. Divas, divas. Bet es esmu iesākšu. Un pirms tā kā ir jūnām par kodīpašumu, tātad par daudz dzīvojumu māju, tātad tas sastāv no dzīvojumiepašumiem un no kopīpašumiem, kā skaitā. Viss pārējās telpas, tātad visu šo dzīvojumiepašumu kopīpašumus. Un, lai izvērtētu pašu pirms būvprojekta izvērtēšanas, jāvērtē vai minētāji personai, kā saka, veicot izmaiņas kopīpašuma daļā, ir tiesības to darīt, ja? Viens kolēģis uzdeva tādu jautājumu, te, nu, tāds sīkums nav izdarīts, un pieņem lēmumu kaut ko neakceptēt. Tā, nu, būtu nav. Būvaldes lēmums nebija administrīvais acis, tas ir starp lēmums. Bet tā kā persona uzskatīja, ka šis starp lēmums ir viņa tiesības ierobežojas kaut kādā veidā. Viņš ir apstrīdējis un izvērtēja kopumā gan iesniegtos dokumentus, gan papildinātos. Viņš arī papildus ir iesniegts dokumentus. Ir konstatējums, ka veicis aptauju minētāju personai nebija tiesība veikt šādu veidu aptauju, jo dzīvokļu īpašnieku kopība nebija izstrādājusi kārtību, kādā veidā šī aptauja veicama. Un tajā laikā spēkā bija likums, kas teica, ka konkrēti viens dzīvoklis nevar veikt kāda veida aptauju. Pat sakot, nebija iesniegt ļoti daudzi dokumenti. Tostarp šī kārtība, tostarp viņam tie nebija iesniegti dokumenti, ka visi kopīpašnieki ir informēti par to, ka kāds dzīvokļu īpašnieks vēlas veikt kaut kādas izmaiņas šajā mājā, kopīpašuma daļā. Un kā likums nosaka, pieņem pēc aptaujas pieņem to lēmumu, 5 dienu laikā izsūta visiem kopīpašniekiem. Tā kā būvvaldē nebija iesniegti daudz dokumentu, tad viņi nevarēja arī izvērtēt to būvprojektu pēc būtības un pieprasīja šos te dokumentus. Minētā persona ir iesniegusi papildinājumus, bet no pietiekamā apjomā un izvērtējot, ņemot vērā, ka ir apkrītēts arī būvaldes lēmums, tātad lemjošajā daļā jūs varat izlasīt, kad būvaldi, tā skaitā piedāvājumi jums, tātad šāda satura administrīvo aktu, kas arī zināmā mērā tomēr ir starplēmīši. Mēs nesakām, ka būvprojekts nav apstiprināms, nav vispār skatāms šis jautājums, bet mēs sakām, ka nevar pieņemt lietu pēc būtības, izskatīt vispār šo lietu, tāpēc, ka nav iesniegt dokumenti. Konkrēti nav iesniegti dokumenti, ka persona, kas veic šo te pārbūvi, ir pārvaldnieks vai cita dzīvokļu īpašuma kopības noteikta persona, respektīvi tā persona, kas var veikt aptauju. Nav iesniegti dokumenti atrisinājumu atbilstoši ministru kabineta noteikumiem par dokumentu izstrādāšanu noformēšanu. Nav iesniegta dzīvokļu īpašuma likuma 2.5. daļā noteiktā kārtībā, kādā dzīvokļu īpašnieku kopība pieņem lēmumus nesasaucot dzīvokļu īpašnieku kopsapulces. Nav saskaņot būvniecības iecer ar šīs mājas pārvaldnieku. Un nav iesniegt pierādījumu, kad aptaujas, var cekot, rezultāti ir zināmi visiem kopīpašniekiem šīs mājas. Redziet, ja valsts pārvalde pat izstrādā savus normatīvos aktus un pati strikti neseko saviem šeit kārtībai, ja, mēs nevaram prasīt, lai citi pārējie strikti ievērotu normatīvos aktus.
Un, ja likums saka, ka tajā laikā viņam šai personai nebija tiesību veikt to aptaujā, tad mēs nevaram formāli skatīties viņa darbībām. Un, ja kurā gadījumā persona, kura uzskatīs, ka ir aizskartas viņa intereses un konstatēs, ka mēs neesam ievērojuši likuma burtu, ja, vēsīsies jau konkrēti pret mums, un tas jau var izvērsties arī ne tikai morālajā, bet arī materiālajā. Materiālā kaitējuma, teiksim, apmērā kaut kādā konkrētā. Tā, ka izvērtējot šo lēmu projektu, ko ņem vērā. Jo paskaidrot, pēc divreizējās lasīšanas kļūst it kā skaidrs pavisam jau. Es sapratu, ka mēs tagad balsosim par atcelšanu 17. Gada 2. Jūnija lēmumu. Jā. Un šī vietā tiks izdots cita jā. Ar šo uzskaitītajiem punktiem, kas bija jāievēro. Jā. Un trešais, kas bija par skaņojumu. Par skaņojumu ar pārvaldnieku, kas ir komets servis, kas tur ir. Ar tur pārvaldnieks mainījies no RBS uz komets servis? Nē, pārvaldnieka manuprāt mainījās nosaukums, ja nevaldos. Skaust bija, bet... Sākuma protokolā, kurā dzīvokļu īpašnieku kopība tātad izvēlējās pārvaldnieku, bija šī te servis, un manuprāt šajā pārvaldnieku. Jā, šobrīd viņi mainīja savu nosaukumu, kāds ir, kāds tas ir tikai tāpēc. Kāds vēl jautājumi? Kas skaidrs? Jā, sapratu. Pīrs, un tad varam balsot par virzīšanu apstiprināšanai komisē. Kas par? Pret? Apturts nav, viss skaidrs? Šo. Bet pirmajā brīdī tikās ļoti sarežģīti. Man pagaidām nav vairāk jautājumu, kāds vēlas kaut ko papildināt. Patrauma vajag? Nē. Nevajag? Es domāju, ka esmu kādējuši Darba kārtība finanšu komitejas seši darba kārtības jautājumi. Pirmais darba kārtības jautājums par iekšļos novēju pašvaldības piedalīšanos darbības programmā izaugs un nodarbinātību 8322 pasākuma atvalsts izglītojamo individuālo kompetenšu attīstībai ietveros sniegtā projekta īstenošana. Šo jautājumu skatīja izglītības sporta kultūras jautājumu komitejā, vai ir vajadzības vēlreiz ziņot Agnesē. Visi bija klāti. Es domāju, nu, ko mēs atkārtosim. Lūdzu, komitejas locekļi balsojam tas par šī projekta virzīšanas domstā. Pret atturās. Paldies, nav tā. Par Ikšķils nod pašvaldības dalību projektā proti un darī īstenošanā. Darībo kungs plaši mums ziņoja, es domāju, ar deputātiem ir skaits, bet lūdzu jautājumu. Šī sagatavotā domas lēmuma projekta ietveros. Nav, tad es lūkšu. Vienīgais ir būdās, ko jau runāju, kad ja tie 15% no atspoguļot, tad būtu vajadzētu tās izmaiņas ielikt un parādīt. Ir minētas valdes budžeta līdzfinans, un man būtu skaidrs, ka mums Ikšķils pašvaldība, kur vispār nav jāiegūt un tā līdzekļa. Es to manu pārdomus divu attīstības nodaļu par projektiem, bet jautājumā mums arī ir 85, kas tam tikai pārējos atdalūt sumas novērdot, ka proti daļa no valsts nenovērdot procentus. Es to vienkārši izrunāšu ar dienumā, ko ir varam un ne, ka tam kā noteikumos tad jau atrunāt. Nu, tad Agnes tā vienojamies, ka tu runā dienu šodien seminārā, ja? Tā kā novienoties. Ja var, mēs liekam, bet ja nevajag, tad neliekam. Vietā esam. Nākamais par grozījumiem 28.12.2016. Ikšķils novada pašvaldības domas lēmumā numur 7, protokols numur 15 par amatu sarakstu un amatu klasifikācijas rezultātu apstiprināšanu. Linda, lūdzu, jūs ziniet. Tad varbūt jūs mainīt
25. maijā stājas spēkā vispārējo personu datu aizsardzības regula, kas paredz visās pašvaldības un valsts iestādēs iecelt fizisko personu datu aizsardzības speciālu, kurš informēs, uzraudzīs un kontrolēs fizisko personu datu aizsardzības prasību vispārējo jautājumu sagatavot ar domas lēmumu projektu. Pināri, ko jūs varat pastāstīt mums? Es varu pastāstīt, ka tas ir obligāts pienākums. Tas ir obligāts pienākums katrā valsts un pašvaldības iestādē šāds speciālists. Un vēl neminēju to pienākumu, ka šis speciālists arī organizēs šo tādu aizsardzības apstrādi, tos, kurš likuma prasībā. Nu, atbildība būs liela, būs jāauditē visas pašvaldības iestādes, struktūrvienības, jāsniedz atzinumi. Un šis datu aizsardzības speciālists skaitās kā eksperts, kā datu valsts inspekcija uz lietas, respektīvi visas darbības, ko šobrīd pašvaldība reģistrē datu valsts inspekcijā. Šobrīd, tad, kad būs apstiprināta datu aizsardzības speciālists, neviena darbība netiks reģistrēta, to visu pāraudzīs tieši uz vietas datu aizsardzības speciālista. Tātad jāiestrādā normatīvi akti, jāveic uzraudzība, jāveic audits, jāsniedz atzinumi. Ik gadu jāsniedz atzinumus arī datu valsts inspekcijai par veiktajiem auditiem, par veiktajām darbībām. Ja? Un to mūsu darbinieki jau ir informēti, es vienmēr to paturot kā saldu ēdienu, lai saprastu, cik nopietni tas viss ir. Nu, ja fizisko personu datu aizsardzības likumā ir 32 panti, ja, uz pašmetu lapām, kad šajā regulā ir 91 punkts ar dažādiem apakšpunktiem uz 200 lapām, un tas mums visiem būs jāievēro. Tas ir pirmkārt un otrkārt šī regula nosaka, kad par datu aizsardzības noteikumu pārkāpumiem, ja, noteikti sots līdz 20 miljoniem eiro. Ja, tas var nerunājot par respektīvi. Jā, un vēl viens aspekts, kas Indulim varētu ļoti nepatikt. Ja, par visu pašvaldībā ir atbildīgs domas priekšsēdētājs. Ja datu speciālists ir vājuši un nav izstrādājis pietiekami labus dokumentus un ir koncentrēts pārkāpums par šo visu atbildu tieši domas priekšsēdētājs. Skaisti. Tas tāds kā brīdināt. Un datu speciālists ir pakrauts tikai domas priekšsēdētājs. Un nu, vienkārši tas ir ļoti nopietni. Savukārt, ja ir izstrādāti atbilstoši dokumenti un visi, teiksim, amata persona ir kļūdījusies un to, tas ir fiksēts, reģistrots, ja, tad atbild tieši pati amata persona. Jā, pašvaldība pati ir darījusi visu, ko noteikts likums, izstrādājis normatīvus, tiek vērti auditi, tiek viss apzināti izdarīt, bet katrs pārkāpums, tātad katra amata persona atbild par savu darbību. Un jebkuri dati, piemēram, arī šeit, ja mēs šobrīd tiekam filmēti, ja filmēti tiek amatpersonas, viss ir skaidrs un saprotams, bet, ja ienāk fiziskā persona, ja mums katrā gadījumā nedrīkstam, bez viņas atļaujas, bez informēšanas, mēs viņu nedrīkstam filmēt. Nu, tas tāds, kas attiecās uz domas. Labi, nā, paldies. Kāda personas kodiem otro daļu, ko mēs visos lēmumu projektos visu tiek pieminēts un redziet, tur arī tiks, tad jūs jau esat, manuprāt, visi katrā gadījumā jūs visi parakstīsieties par datu aizsardzības politiku, ka jūs esat informēti, jā. Tātad jūs esat tamat personas, uz jums attiecās visi normatīvi akti, un jūs atbildat par to, ka jūs publiski neizpaužat to informāciju, kas jums ir pieejama savu pienākumu pildīšanai, kā deputātam vai kā darbiniekam vai kā savādāk. Arī tad, ja es publiski runāju par citas trešās personas veselību, jā, atcerieties, nu, nedrīkst par to runāt, vai vairāk sēdēs, sapulcēs, saietos. Jā. Tas tā ir informācija, kas tas sensitīvie dati, kas neatiecās pārējiem tikai uz konkrēto personu, ja viņa jau publiski pieejama internetu vietnē un tā tālāk. Ja kāds publiski ir ielicis savu
informācija, kas ir saslimusi ar cūciņām, un tad tā ir publiski pieejama informācija, un visi to var apspiest, cik no viņiem vienāk prātā, bet ja kāds to nav publicējis, nav atļāvis rakstveidā, par sensitīvajiem datiem rakstveidā nav atļāvis informēt pārējo sabiedrību par savu veselību, tātad par to mēs arī beidzam runāt. Nē, es domāju, šī gadījumā mēs skatāmies, tie ir ievietas administratīvais līgums par detālu plānojumu sakņu krastu, un tur ir iedrosinātājs Sanda Stirna, viss personas, ko tu tev rietas šādos projektos, un arī, kas ir privāta personas, un nedrīksties parādīties. Viņi nekad netiek parādīti, ka viņi tiek publicēti, manuprāt, mājas lapā viņi netiek. Bet šeit ir tas vārdums, ka tas, ko jūs redzat ekranos, tas nav dzirdāks, bet tas, ko jūs izrunājat, tas ir. Šajā brīdī jūs esat pārkāpus. Vārdu uzvārdu esat nosaucis. Miljonu. Jā, un ja šī persona uzskata, ka viņa ir atpazīstama, jā, tad jūs varat atbildēt par saviem vārdiem. Tajā brīdī, kad es prezentēju savu lēmu projektu, es neminēju nevienu vārdu, jo visi mums vietiešamā informācija vārds uzvārds personas, kuras konkrēti, kuras personas tiek pilnvarot, es to neteicu, jā, jo jums šī informācija pieejama. Un publiski izsakot, tas netika ierakstīts un netika pārādēts publiskajā vidē. Es rīkstu tikai pāris klausumu, tādēļ ir, mums ir noteikti aizvērstās jau pamatojums lēmumu projektām tādā telpa aizstādzības lekcijā. Jūnijā es biju seminārā tieši par šo te jauno regulu. Lēmumu regulu stājās spēkā maijā. Tajā brīdī mēs sapratām, ka būtībā ir gandrīz jauka par vēlu radīt šo amatu vietu, jo līdz šīs regulas spēkā stāšanās brīdī mums ir ļoti, ļoti, ļoti daudz jāizdara. Tāpēc arī es tam būtu Mūsu deputātiem vēl jautājumi par sagatavotu domas lēmumu projektu. Nu, būs samats, tad arī varēs izdarīt tā. Bet samats jau neaizvēks tev runā. Jā, tā amatpersona nokļūdīsies ir viss. Labi, cik saprotu, diskutēsim. Es esmu. Pēc komitējas vai klaistnāks. Mūsu tad komitējas locekļiem balsot, kas par šī sagatavotu domas lēmumu projektu izdzīšanu domas ir. Pret atturās. Paldies. Nākamais, ceturtais. Par grozējumiem Ikšķils novada pašvaldības 29.07.2015. iekšējos noteikumos no 14.15. Noteikumi par Ikšķils novada pašvaldības budžeta izstrādāšanas, apstiprināšanas, izpildes un kontrolas kārtību apstiprināšanu. Aicināsim, jau ir pie kanceles mūsu jaunā kolēģa Ilze Samsonas kundze, tā kā vēlreiz mēs novēlām jums izturību, veiksmi, ļoti daudz jums jau pieredze ir, bet daudz prāta, ja visu šajā te interesantajā pašvaldības sistēmā. Maza ieskicīte, Ilzes kundze ir ilgi strādājusi mūsu kaimiņu loši visinā probiešu, mums nav Lielvārdas pašvaldībā, tieši šajā jomā, un cik man tā informācija, 10 budžets jūs esat sagatavojis, ja? Apmēram, ja? Tā kā ir ļoti vērama ņemama pieredze, un es domāju, ka ar visu šīm lietām, gan ar kārtību, kādā veidā mēs ievērojam budžeta disciplīnu, gan ar vispārējo, mums arī būs viskārtībā, un, protams, es arī gribu pateikt, aizkadrā Kristiānai lielu paldies, viņai bija pirmais budžets, visu mēs cīnījāmies, likām, un bija daudz arī emociju, arī asaras, varbūt dažu brīdi novēlu Ilzei asaras, kas, domāju, jums nebūs, varbūt vēl kas cits, vai ne, pragmatiski, bet arī Kristiānai liels paldies par to darbu, ko viņa ir veltījis Ikšķils novēlu pašvaldības darbā. Labdien visiem, tad par šo te konkrēto lēmumu projektu, tātad par šiem grozījumiem, šiemies iekšējās kārtības noteikumos, pašvaldība šobrīd ir ieviesusi budžeta vadības programmu,
ir uzstāvusi darbi jau tajā, un līdz ar to mainās procedūras, kas ir aprakstīts iepriekšējos noteikumos, kuras būtu šobrīd jāprecizē, ja iepriekš bija šajos noteikumos klāt veidlaps, pēc kurā mēs gan sastāvījām budžeta tāmas, gan iesniedzām grozījumus, tad šobrīd viss šīs darbības tiks veikts jau budžeta programmā, līdz ar to no vajadzības atskatām konkrētas veidlaps, un arī šis process tātad ir šobrīd izteikts šajās jaunajās redakcijās atsevišķos punktos. Tie faktiski arī ir tie visi grozījumi, kas ko paredz šis te lēmums. Pirmie divi punkti attiecas uz to, ka ir precizēts jau šobrīd esošā kārtība attiecībā par saistošo noteikumu pielikumu, kur tātad šīs klasifikācijas attiecīgi ieņēmumi tagā tiek virzītas ar četrām zīmēm, un es tam noteikti noskatot daudz vairāk zīmes, savukārt izdevuma daļa ir ar šo te vienu zīmi. Ministra kabineta noteikumi nosaka četras zīmes, bet tādā gadījumā mūsu dokuments būs tik apjomīgs jau un tik liels, ka viņi vairs nevarēs pārskatīt un arī uzskatīt, varbūt attiecīgi saprotamā veidā. Tie arī ir pamata grozījumi šīm te lēmumiem. Es jau uz to momentu tāpat strādā programma Horizon. Jā, tāds tas apzīmējums ir tajā programmā, nekāda cita nosaukuma, es arī ar Kristiānu vairāk līdzīju šīs programmas vairāk ieviestēju, nav. Šīs programmas tā labā lieta ir tā ļoti labā lieta tā, ka viņa pieejama internetu vidē, kuram iestādes vadītājiem, viņš ir kurā brīdī var apskatīties savus budžeta tāmas stāvokļu izdevumus, kas vēl ir palicis, kas vēl jāgroza. Un nav jāgaida tieši finanšu ekonomista šī ziņa, kā bija noteikti šajos noteikumos līdz katru mēnešu 10. datumam, ka viņam tiek aizsūtīta šī informācija šobrīd. Iestāžu vadītāji kļuvuši neatkarīgi, viņi var jebkurā brīdī pārliecināties gan par to, kuri rēķini ir samaksāti, teiksim, ko viņi ir atmaksuši uz grāmatvedību, kā arī redzēt visu kopējo situāciju par kādu savu. Bet pamat jautājums starpības ar Horizon un Horizon BI. Horizon tā ir īsta grāmatvedības uzskaites sistēma, Horizon BI ir tieši budžeta plānošanas sistēma. Viņas ir savienotas savā ziņā, jo izpildes visas nāk no šīs grāmatvedības programmas, viņas ir savienotas. Savukārt šī plānošanas, tas ir tāds viens moduls apsevišķi. Horizon BI, kurš parakstā tad veidu, kā tiek plānots budžets, kā grozījumi tiek ievadīti un kā to visu var redzēt. Tā. Jautājums. Cik liels bija lielvārds novada pašvaldības budžets gar? Sensitīvi dati. Jautājums. Bija mazāks, bet neļoti mazāks. Tā teikt, ka bija tik vairāk ar iestāžu nekā ir šobrīd būtīšķos. Budžeti mums ir ļoti līdzīgi. Un iedzīvotāju skaita ziņā mēs sarīstam ļoti līdzīgi nomad. Bet iestāžu skaita ziņā, tur ir atšķirība. Viņi vairāk iestāsts sadarījumā. Tad, kad tur vairāk šeit pagasti pie nomad apvienošanās izveidotās. Cep būs lielāks. Veidojās vairāk. Tieši tā kā jumprama, laidmani, plāni. Teritorija daudz lielāka nekā mūsu. Lūdzu, vēl jautājumu par sagatavoto domas lēmumu projektu. Ja jautājumu nav, tad komitejas loceklis lūdzu balsoja, kas par šī sagatavotā domas lēmumu projektu virzīšanas domas sēdi apstiprināšu. Bet atturās. Paldies, piektais. Par ēdināšanas pakalpojumu maksas noteikšanu izšķils novada pašvaldības izglītības iestādēs. Tāpat ir Kildes kundze. Ziņo, lūdzu. Jā, tātad šis lēmumu projekts sagatavots ir tātad beidzot aprēķinus par ēdināšanas izmaksām konkrētās izglītības iestādēs. Par pamatu šiem aprēķiniem ir ņemtas faktiski izdevumi par 2016. Gadu. Tātad tas vairāk attiecas uz tām izmaksu posteņiem, kas saistīts ar nevis ar pārtikas produktu iegādi, bet ar visiem pārējiem izdevumiem, kas ir attiecināti uz pārtikas produktu, galu produktu, teiksim. Un šobrīd jūs priekšā tātad ir šis lēmuma projekts, kurā ir atsevišķi norādīts katras iestādes tātad šīs te ēdināšanas pakalpojuma izmaksas, un kā arī tālāk nākamajos punktos tātad ir precizēts, cik tad no šīm izmaksām būtu sūtīts, cik vecāki sektu, cik būtu valsts budžeta meditācija, kas ir vienlaikumīgi jau vairākus gadus, un
tātad, cik būtu šī pašvaldības dotācija katrā konkrētā izglītības iestādē un katrai konkrētai nu, vecuma grupai arī tur ir ierobežojumi. Es nezinu, vai man katru skaidri, tagad mums Jums arī datorā nu, domas kopējā diskā ir divas Excel tabulas. Viena ir ēdināšanas izmaksas, kur ir šīs pārtikas produktu izmaksas un pārējās izmaksas. Jūs šobrīd varat redzēt iestādēm proporciju, kādas ir finansējums, teiksim, no valsts arī un kāda piefinansē pašvaldību. Tā problēma ir tajā, ka, piemēram, mūsu izglītības iestādēs nepārtraukti augot audzēkņu skaitā, nu, palielinās arī šīs pašvaldības izmaksas, jo pašvaldība pamatā dotē visu, nu, respektīvi bērni, kas atnāk izmanto ēdināšanas pakalpojumu, viņi apmaksā tikai produktu cenu. Viņi nemaksā par algām, par galdām, par algām, par siltumu, par elektrību, par visu tehnoloģisku sagatavošanas procesu. Un tās izmaksas nepārtraukti aug. Un šobrīd mēs esam nodefinējuši to, ka mēs tomēr šīs izmaksas arī pārliekam uz arī vecāku pleciem, bet saglabājas arī viena daļa pašvaldības dotācija. Jā, cena pieaugums ar 1. septembra mūsu izglītības iestādēm būs. Bet es jau dažreiz, tie, kas ir iesaistīti šos vidusskolā, jūs ļoti labi zināt, ka, nu, teiksim, tās cenas, es varētu teikt, ir smieklīgas, ja es varu zupiņu paiest par 18 centiem, tad šobrīd tā zupiņa maksās 24 centi, un man liekas, ka tas ir tikai pareizs, un, nu, jābeidz tam sociālismu laikam, kad mēs dodam bez maksas dodas. Šobrīd cenu pieaugums, piemēram, grupi reikamot, ja ikšķidēja pusdienas daļ varēja paiest par Ne, vēl 14, bet šobrīd viņš pārēdīs par jau 80. Jā, cena pieaugums ir salīdzinoši, bet paskatoties uz kopējām cipariem, tas pieaugums ir nu, mazliet 40%, bet ja mēs paskatāmies uz kopējo ciparu, tad man liekas, ka viņš joprojām ir salīdzinoši zemes ar visiem ēdināšanas pakalpojumiem, kas ir iesaistīti. Līdz ar to, jā, tas lēmums ir samazināt to pašvaldības dotācijas daļu, un, teiksim, arī iekļūmējot līdzi. Paldies, Česlāma, pa komentāru lūdzu deputātiem un komitejas locekļiem jautājumu vai komentāru saistībā sagatavot domas lēmumu projektu, ja tāda ir. Ja nav, tad lūdzu balsojiet, kas par šī lēmumu projektu izdzīšanas domas apstiprināšanu. Pret atturās. Sestais par saistošo noteikumu grozījumu Ikšķils novada. Pašvaldības domas 25. no 1. 2017. saistošos noteikumos numur 3. 2017. par Ikšķils novada pašvaldības budžeta 2017. Gadam apstiprināšanu. Ciņotājs tāpat mums ir finanšu ekonomistē. Ilze, Lūze, Lūze. Tātad šajos grozījumos faktiski varētu visus grozījumus iedalīt trijos tādus atsevišķos blokos. Tas pirmais, kas ir pirmie četri punkti, ir būs tas rezultāts tāds, ka palielinātu gan ieņēmumu, gan izdevumu daļu pašvaldības budžetam par 29.431 eiro. Jāsaka gan, ka šis ir skaidrs, nu tāds šobrīd provizoriski noziņots, tās ir mērķtācijas Ikšķils mūzikas un augstas skolē, pedagogu atalgojumu par septembru, decembru mēnesi. Bet šī ziņa vēl nav apstiprināta ar rīkojumu attiecīgi kultūras ministrijas, viņa solīja, ka burtiski šajos 20. Datumos tas notiks. Līdz ar to mēs jau arī iekļāvām šajos grozījumos. Es ceru, ka līdz domas sēdē tas arī notiks. Varbūt, ja viņi kādi mums nezinām mieros un dēļ to neizdarīs, varbūt tur mēs precizēsim vēl šo lēmu projektu attiecībā uz šo sadaļu. Tā otra sadaļa ir līdzekļi no neparedzētiem gadījumiem. Tātad šobrīd no šiem līdzekļiem šajā lēmu projektā ir paredzēts piešķirt 68.875 eiro Ikšķils māja darba veikšanai. Es saprotu, ka jums arī bija izsūtīta tā papildus informācija, kas tur konkrēti ir. Tāms, jā, iesniegumā un tāms. Un 7800 Ikšķils vidusskolai, ja nemaldos apgaismojumā. Tieši tā. Tātad rezultāts būtu tāds, ka līdzekļi no neparedzētiem gadījumiem tikai ir samazināti par 76.675 eiro, un savukārt attiecīgajām iestrādēm kā dotācijām vai izdevumiem tiek palielināti par šādu summu. Un trešais bloks būtu tas, kas saistīts ar iekšējiem grozījumiem, kas par struktūrām gan par klasifikācijas kodiem. Tur tad ir vairāk vai arī katrs. Es domāju, ka tas nav nepieciešams. Nu jā, tur būtībā, jo tur jau nemainās kopējā budžetā, viņas tiek precizētas attiecīgi.
Tas ir budžeta ietvaros tikai, jā, tā saka, procedūra tiek sakārtota. Lūdzu deputātiem jautājumu. Ja jautājumu nav, tad es lūkšu. Balsot, tad par sagatavot lēmumu projektu virzīšanas, domas sēdu apstiprināšanā. Bet atturās nav. Tā kā tā. Paldies deputātiem par darbu. Tā kā mēs vienojāmies izglītības kultūras sporta jautājumu komiteja būs 8.40 rīt un 8.30 sociālo lietu komiteja. Atbilstošiem speciālistiem, izpildu direktoram, lūgums nodrošinās speciālistu klātbūtni par šiem jautājumiem. Tā kā tā. Paldies.